Tūlīt es došu vārdu Jurim un es nolasīšu vienu mazu rakstu, kas man ienāca prātā sirdī. Ziniet, pravietis Elīsa, otrā ķēniņa, ceturtā nodaļa, tur rakstīts, ka Elīsa atgriezās atpakaļ Gilgalā. Gilgala nozīmē oriģināla valodas tulkojumā ticības vieta, ticība. Un Elīsa atgriezās atpakaļ Gilgalā, un tanī zemē bija bats. Tur Gilgalā, ticības zemē, tur bija bats, jā. Tur bija kaut kāds trūkums materiāls. Kad pravieši mācekļi bija apmetušies pie viņa, tad viņš sacīja savam puisim, uzliec lielo katlu. Kādam mājās ir liels katls, jā. Uzliec lielo katlu uz uguns un vāri ēdienu praviešu mācekļiem. Tad uzliec lielo katlu un vāri ēdienu dieva vīriem. Tad viens no viņiem izgāja laukā, lai salasītu saknītes. Liniet, saknītes. Ženšēņi. Burkāni arī ir saknes īstenībā. Un, bet vienko, ziniet, ko viņš atrada? Viņš atrada meža gurķu stīgas. Nu, salātiņiem. Un no tā viņš salasīja pilnu plēpi meža gurķu. Un viņš tos atnes mājā un iegrieza ēdienu katlā, jo viņš tos nepazina. Nu, nebija lasījis to grāmatu par indīgajiem sēnem un augiem. Viņš tos nepazina, un kad tie ielēja vīriem, lai tie ēstu, un kad viņi baudīja ēdienu, tad vīri sāka kliekt. Un sauca, nāve ir katlā. Un tāds liels katls un pilns ar nāvi, iedomājieties. Nu, tie meža gurķi, viņi bija indīgi. Nāve ir katlā, dievu vīrs, nu viņi saka Elīsam. Un tie nevarēja to ēst. Bet viņš sacīja, atnesiet miltus. Viniet milti, no kā maizītājs. Un Jēzus teica, ka viņš ir mūsu maize, dzīvības maize. Viņš teica, atnesiet miltus, un viņš tos iebēra katlā. Un tad viņš sacīja, iesmel ļaudīm, lai tie ēd. Un vairs nekā nelaba nebija kaplā. Un kāpēc es to saku? Tāpēc, ka ir mums ir jādomā, ko mēs ēdam. Un no kādiem avotiem mēs barojamies. Un es redzu vienu lietu, ko Dievs dara vispār draudzē šodien Latvijā un pasaulē. Viņš ņem ārā no mūsu sirdīm un no mūsu prātiem cilvēku mācības. Cilvēku mācības. Un Dievs lieto nepilnīgs trauks cilvēcīgus, ja? Un viņa mērķis ir, kad viņš lej savu šķīsto svēto vārdu, kas ir ar viņa garu svaidīts, lai stiprinātu savus ļaudis. Bet bieži vienais vien vairāk piejaucās cilvēciskas mācības. Un Jēzus, viņš savu laiku reliģiskiem līderiem pārmeļ, viņš teica, jūs mācat cilvēku mācības, bet Dievu likumus esat atmetuši. Ja? Un viena no lietām, Dievu vārds saka, lai mēs būtu, lai mēs ēst no viņa galda un dzert no viņa biķera. Un bieži vien tas, kas saindē šos katlus, no kuriem mēs ēdam, ir, kad ir pieaugumi dažādi. Ja? Kas ir cilvēku uzskati un cilvēku viedokļi. Bet ir svarīgi, ka šī vieta, katedra un draudze, ir vieta, kur tiek pārstāvēts Dievu viedoklis. Ja atklājās Dievu svētais, šķīstais vārds, kas ir no viņa sirds, mēs nekad nebūsim 100%, bet ir nepieciešams, ka mēs sasniedzam augstu līmeni tajā, lai mēs tik Dievu lietotu un lai viņa vārds skanētu caur mums. Un es ticu, ka šajā laikā tas, ko Dievs dara, viņš māca saviem ļaudīm dzirdēt svēto garu, pareizi sadzirdēt vārdu, vārds, kas nes cerību cilvēkiem, vārds, kas nes ticību cilvēkiem, vārds, kas tiek sludināts pareizā garā, jo var sludināt pareizu vārdu, bet nepareizā garā. Un es ticu, ka Dievs šobrīd ļoti intensīvi nodarbojās ar to, lai šos miltus bērtu iekšā cilvēku sirdīs un katlos, lai dabūtu ārā, ziniet, šīs saknes un šos gurķīšus un citus visādus maisījumus, kas nav no Dieva. Jo redziet, Dieva vārds saka, mums vajag izšķirt, kas ir svēts un nesvēts.
Ne tikai kas ir labs, ļauns, bet kas ir svēts, nesvēts. Un mēs zinām, ka Ēdenes dārzā Ieva redzēja, ka auglis bija labs, bet sakne un sēkla bija indīga, bija nesvēta. Un mums ir ļoti nepieciešama svētā gara gudrība un izšķiršana, un gara izšķiršanas dāvana, un gudrība dievišķa, lai mēs izšķirtu, jo daudzas labas lietas, viņām saknes ir nesvētas. Ja? Un daudzas pat pareizas mācības, kas izklausās labas, viņām var būt nesvētas saknes, viņas var nebūt sakņotas Kristus mācībā. Un lai jūras nāk un iebar miltus katlā. Novadies par mūsu sirdīm kā viegls, gaisīgs palaks tēvs. Kā silts divs kungs zīts, novadies par mūsu sirdīm. Un ļauj baudīt tavu vieglu, dievs, tavu godības smago vieglu, dievs. Kungs, elpo kopā ar mums, mans dievs. Atdzīvin lietas, kas vēl dus un gaidījos, kungs augšām celšanās brīno mūsos, kā tādos, tēvs. Atmodin mūsos nebijušas lietas, tēvs, kas no mūžības ir nospraudus tavā mētiecībā pie mums. Vies tās ieraudzīt jaunā veidā, Dievs, kungs, lai tās pārsteidz mūsu Dievs. Lai mūsu dienas ir aizrautīgs, Dievs, jo tu mūs aicini aizrautīgai brīnumu pilnai dzīvei, tēvs. Kungs, es paldies Tev, Tēvs, par visu šo Tēvu. Piepildi savu svēto godības trauku, savu draudu, savu organismu, Dievs, kungs. Ar savām svētām asinīm, ar Dievs, un izlej savu svēto garu šajā vietā, Tēvs. Veldzē, Dievs, kungs, savu tautu tuksnešainās vietās, Jēzus. Tu svētā klins, kas plūs, Dievs, kungs, mūsu likteņos. Vādi, Dievs, kungs, mūs tālāk uz tām absolītām vietām un teritorijām. Kas gaida pārmainītus cilvēkus, mans Dievs. Tāpēc strādā dziļ pie mūsu sirdīm, Dievs. Strādā un izmaina patību, Dievs, kungs, pēc savu standārtu un pēc savas mērauklis, mans Dievs. Tu esi vienīgais atskaits mērs, ar ko mums salīdzināties, Tēvs. Mums jāsalīdzinās ar visaugstāko, mums nav jāsalīdzinās ar blakus stāvošo, Tēvs. Labvēlīgās debesis tu noklāj par savu tautu, kas vēl joprojām ir sapiņķerējusies savā nepilnībā, Dievs, bet es Tev ļoti lūdzu, lai viņi ieraugtu Tavu sirdi, cik tā labvēlīgi sniedzās katram pretī no mums, mans Dievs. Tavs labvēlīgais vaiks nevienu nestreso, mans Dievs. Tu palīdzi un Tu klābi mūs no mūsu bezjēdzībām, Dievs. Ik uz soju Tu, Dievs, kungs, dar šos brīnums, Tēvs, un Tu esi tas, kas ir spējīgs celt savu tautu augšu, mans Dievs. Tu nenobradā nevienu, pasauli nobradā savējos, bet tu savējos cel. Paldies Tev, kungs, par šo te, paldies Tev, Jēzus. Paldies par svēto garu, kas šeit ir, mans Dievs. Paldies, ka gaisot un uzlādījās ar Tavu mīlestību, ar Tavu svētumu, Tēvs. Paldies, ka tā dzīves telpa, kurā mēs atrodamies, ir Tava sirds. Un tajā viss ir kārtībā, Dievs. Tu mīli savu dēlu un visus tos, kas ir dēlā kā nepilnīgi. Kungs, lai Tavs svētības zīmogs, lai Tavs svētības zieģels apzīmogo mūs uz mūžiem, Dievs. Mēs esam ceļā uz pilnību, Dievs, kungs, un mēs reiz ieskriesim krūtīs šai pilnībai, Dievs, kungs. Neviens vairs nespēs piekasīties mums, man Dievs.
mēs atstāsim šīs dzīves teritorijas, mans Dievs, kuras klibo, kuras ir sapiņķerējušies savās neziņas labirintos, Tēvs. Jo Tu cel mūsu virs šīs piņķerības, Dievs. Tu cel mūsu virs šīs samazglotības un jucepeļ, mans Dievs. Tu pacel, Dievs, kungs, savus ēdus tajā brīvības telpā, Dievs, kungs, kas ir debesis, Jēzus. Lai mēs lidojam viegli, Dievs, kungs, un nesvīsto, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Tu esi mūsu nesējis spēks, Jēzus. Un es Tev ļoti lūdzu, lai Tavu svētā roka, Dievs, kungs, mums ir droši apzināt katrā no mums, ka Tu esi par mums, nevis pret mums. Teikšu tā, viena atziņa, šodien būs daudz atziņas. Viena atziņa ir tāda, neraugoties uz to, ka mēs esam nepilnīgi cilvēki, ar mums viss ir kārtībā, ja mīlam. Neraugoties uz to, ka mēs esam nepilnīgi cilvēki, ar mums viss ir kārtībā, ja mīlam. Mēs pārāk daudz dzīvojam pašnosodījumā, tas nerad nekur. Mēs izvēlamies tādā gadījumā ieskriet savus dzīves strupceļā. Iespundējamies savā dzīves kā savu bezjēdzības stūrī, tikai tāpēc vien, ka mēs neesam sapratuši Dievu un sevi. Tagad es slavēju, es padomāju par tādiem lietu. Ja tu gribi, lai draudz uprīvojas no taviem cilvēkiem, tad liec mums sākt dziedāt. Atsevišķi dievkalpojumu. Tas ir atsevišķi izteiciens, vienkārši tāds atnāks, ka es tikai paklausījos, ir tā cilvēka gavilēja. Tā pēdējā dziesma, es ceļos pakrītu, man pēkšņi kaut kā iznāca tādu vienu atziņu. Dievs kristī mūs ar uguni, lai tā izkausētu mūsu sirds, pārvēršotajās esošo pretestību pazemībā. Savukārt mūsu pazemība izkausē Dievs sirdi pret mums. Pazemība izkausē Dievs sirdi pret mums. Es domāju, ka tā ir pareiz atziņa un tā atnācādām. Ja man te ir bieži vien šitā notiek, tie, kas man pazīst, tā tas viss ir. Mēs ir tā pārnēm, ar ko varētu līdzdalīties šeit šodien šī sapulce. Es domāju, ka, nu jā, es gandrīz teikšu, es baidos, ka es šito te neizrunāšu tā vietā, tie uz 8 lapām. Bet es tā teikt vēlreiz un vēlreiz, kā saka, izlaidu savu sevi šo te visu materiālu. Un ļoti svētīgs laiks bija Bill Johnson. Un es teikšu tā, man patīk šis cilvēks, man patīk tā iemeslu pēc. Arī Chris Waltons man patīk, bet man Bills Johnsons patīk ar to, ka viņš ir sakausējis vienā veselumā divas ļoti svarīgas lielumas. Tā ir Dieva gudrība un mīlestība. Parasti, ja mēs operējam ar Dieva gudrību, tas bieži vien ir... Dieva gudrība ir bīstam uzticēt neizmainītiem cilvēkiem. Dieva gudrība ir bīstam uzticēt cilvēkiem, kas nav sagatavoti šai gudrībai. Dieva gudrība ir vērtīgākā zelts, un ja tev iedos kaut ko vērtīgāk nekā zelts, bet tu nespēsi to nest, tu paliks lepnas. Un tā ir bīstam padarīšana. Redziet līdz ar to, bet es redzu, ka šajā Dieva kalpā Bill Johnsonā, ja ir šī Dieva gudrība, kas nedara pār nevienam, un viņš nedara arī pār sev. Un viss tas tiek pasniegts tādā saldā mīlestības medus iepakojumā, ja tā var izteikties. Ja tāds mērcēts labā mīlestības medu. Ja. Es vispār domāju, ka Dieva vārds tas ir Dieva sirds medus. Ja. Dieva vārds ir Dieva sirds medus. Viņš ir salds un baudāms, viņš ir jauks. Un es domāju, ka bērni ļoti mīl saldumus, vai ne? Un mēs esam divi bērni, vai ne tā? Viņš saldina mūsu dzīvi, tas ir vairāk kā skaidrs, viņš dara saldu mūsu dzīvi. Rūktās vērmels, rūktās kaut kāds nesaskaņas, rūktās kaut kādas, teiksim, pārpratu un vēl visā citā dzīves neiedzības, tās vienkārši tiek izstumts ārā pateicoties tam, ko tu nu pat teici, kaut kam jābūt mūsu dzīves katlā ievērtam. Kaut kam ir jābūt ievērtam mūsu dzīves katlā un turpināt uģi domu. Es pateikšu vēl vienu tādu lietu, es papildināšu tikai to, ko viņš teica. Es absolūti neoponēju uģim, tas ne, nekādā gadījumā. Bet redziet, kas pa lietu, tajā katlā netika iemests maijas kukuls, ja kaut kā, tu teiksim, franču bagetu vai kāds tur sauc, es nezinu, jā. Tas daudz ko runā, ka tu gribi iebērt milti. Jo redziet, kas pa lietu, lai iebūt milts, ir vajadzīgs viņas samalt. Pareizi. Ir divi dzirnakmeņi, kas godīgi sakot, viens ir tas stabilais pamatakmeņš, un tad ir tas dzirnakmeņš, jo, kas, cik es atceros, vēl Gilgala nozīmē arī cikls vai riņķis vai akls. Bet ja kurā gadījumā kaut kas tiek berzēts. Ja starp tiem diviem dzirnakmeņiem, restīvi virsējais dzirnakmeņš pravietis, tur vecā darībā tas runā, un arī tas, kas sagrēkojas par brēnu, labāk, ka viņam iekārt kaklā dzirnakmeņu, un viņi noslīcinātu tur jau, lai viņš pazūdzi, ja, un tā tālāk. Tad visējais dzirnakmeņš nocot, un tas apakšējais dzirnakmeņš nozīmē pasauli.
Ja starp abiem šiem zinakmeņiem nav kaut kāds, teiksim, bufers, tad godīgi savu Dievu sots samaļ šo pasaules bezjēdzību, tad nekas pāri nepaliek. Un tajā virsējā zinakmenī bija vidējais caurums, restīvi Dievs ir, tā teikt, visas esmības epicentrā. Tur Dievs no augšienas taisnība, met savus taisnības sēklu, kas ir Jēzus Kristus, tajā caurumā iekšā, un viņš maļ šo te zinakmeni. Un faktiski milti izplūst, tur ir tāds renīts, ja, milti izplūst pa visu pasauli. Restīvi, Jēzus Kristus faktiski izplūst, pateicoties tam, tiešais Dievs sots nav uz tiem, kas pieņem Jēzus Kristus kā milts, kā samalts milts. Jēzus Kristus ciešanas, ja Jēzus Kristus nav, ļauj, tā teikt, nostumt no mūsu dzīves to nav, ko mēs esam pelnījuši. Viņš to ir uzņēmis uz sevi. Viņš ir samalts lupatās, ja tā var izteikties. Viņš ir samalts miltos, viņš ir sabērts miltos. Tikai tāpēc, lai mēs baudītu viņu nav un faktiski līdz ar to viņa augšām celšanās triumfu. Bills Johnsons, okay, Bills Johnsons. Un man, kad viņš runāja, es teikšu tā, tās bija ļoti intensīvas, tās ļoti iesāpināts dienas un atbilstoši, es nezinu, kad es viņā klausījos, es ļoti sekoju visam, cik vien tas bija iespējams. Un neko es negribēju palaist garām, ja man likās, ka es katru, teiksim, tu ceptā pietā teikumi ir tāda doma graudu, kuras vajag nofiksēt mūžīgi un nepalaist garām, jo viņi stabilizē mūsu dzīvi, viņi, kā saka, nobetonē mūsu dzīvi ar pareizu pamatu, un drošu pamatu, kas nedrups un neirs un kaut kādā vajag ar vētu vidū neizjuks. Uz tā mēs varam celt savu dzīvi, protams, jā, bet vēl papildus Dievs arī mani, kā saka, uztināja kaut kādām konkrētām atziņām un atbilstoši, tad man iznāca tāds materiāls, kur ir 50-50. 50 ir Bill Johnson atziņas un 50 ir, tā teikt, vēl tā kā ir manējās. Un es negribēju, tā teikt, izstumt ārā viņu un negribēju atteikties no saviem. Jā. Tā kā, nu, man te tāds kompilējums ir tāds kopsavilkums jau visā šajā lietā. Es speciāli neuzsvēršu, ka redzēju, šitā ir mana atziņa un šitā ir Bill Johnson atziņa. Tad jau laikam es te bišķiņ plātītos. Es, tā teikt, centīšu to visu apvaldīt. Ir jau liela kā arī patīk, viņš šitas ir manējies, vai ne? Šito es esmu, tā teikt, jā, izdomājis un tā sanās pie manas. Bet es saprotu vienu lietu, ar to ir tie divi kalpi, tie katrs cilvēki, jā, to ir īpaši, jā, ka viņiem Dievs uztīts, principā, kaut kāds ļoti vērtīgs lietas, jā, kuras godīgi saprot, viņi nav tiesīgi paturēt pie sevis. Tas ir taisnība, viņas ir jāizdod, viņas ir jādod, jo tas ir domāts Dievu tautē kopumā, bet, nu, tā Dievs strādāts ar konkrētiem kanāliem, ar konkrētiem izredzētiem cilvēkiem, lai bārstītu šīs te pēles un, kā saka, iepriecinātu. Nu, lai dzīve iedējojās krāsās, kā es saku, un spadžās, nu kā, nu, kas te notiek. Tā kā es iešu tā bišķiņ te pēc kārtas, kā viņš to attiecīgi sāka un atbilstoši, tad mēs, nu, tad skatīsimies, cik tā mēs tiksim, es nezinu, te ļoti daudz visu kā. Tie, kas tur ir bijuši, es saprotu, es nezinu, vai jūs rakstījāt vai nerakstījāt, tad tādā gadījumā jums būs labs atsvaidinošs materiāls, jo es domāju, ka Dievs runā vienu reizi un otru reizi, nu, tad šī gadījumā tā būs tā reize, kad viņš runās vēlreiz. Nu, tad lai viņš arī pats pārliecin mums par to, ka tā ir viņa, kā saka, patiesība. Man ļoti patīk tas viss moments, tāpēc, ka baznīcās ļoti daudz, ir domāšanā ļoti daudz, kristīgā domāšanā ir daudz negatīvā, daudz nospriedošā un nomācošā. Un tas pelēkais krāsojums ir pelēkais ēnojums, kas faktiski ir bieži vien klātasoši kristīgā vidē vai apritē, man ir jau šitik tālu, es teišu godīgi. Man viņš tiešām, es esmu pilnīgs absolūts oponents tam, ja ne faktiski principā ienaidnīgs šim te negatīvismam. Es esmu par to, lai mūsu dzīve, mūsu mīnus būtu pārvērst plusā. Mums ir vajadzīgs kaut kas no augšienas, kaut kāda strīpa no augšienas, lai to mīnus, kas ir pārvērst tiešām baudāmā plusā. Mēs taču esam galā glābti. Mūsu pusē galā ir Jēzus Kristus. Viņā nav krīzes, jūs saprotiet, viņā nav kaut kas, kurā viņš vēl kaut ko netīk galā. Viņš ir izdarījis visu, lai mēs patiešām varētu baudīt dzīvi pilnīgi. Kāpēc mēs to nebaudām? Tas ir cits jautājums, jo vēl faktiski tā, ja? Mēs esam ļoti daudz atstājušais muguras, daudzi no mums, ja visi gandrīz no mums ir atstājušais muguras Ēģipti. Bet jautājums, cik no mums ir tie, kas atstājušais muguras ir tūkstnesi. Jo redziet, ir trīs vietas, kurās jūs varat atrasties, tā ir Ēģipte, tā ir, tas ir tūkstnesi un tā ir absolūtā zeme. Visās trijās vietās bija kunga asins, visur bija kaut jēri, saprot, visur bija upur dzīvnieki. Ja? Tā kā ir Ēģipts baznīca, ir tūkstnešu baznīca un ir absolūtās zemes baznīca. Un tad mums ir faktiski jāsaprot, kur mēs esam tagad, kādā stāvoklī mēs esam pozicionēti. Atbilstoši katrai videi konkrētā dzīves kvalitāte. Atbilstoši katrai dzīves teritorijai ir atbilstoši dzīves kvalitāte. Ir atbilstoši dzīves garīgā telpa, ja tā gribat. Ja? Viena telpa ir Ēģiptē, viena telpa ir tūkstnesī, viena telpa ir absolūtā zeme. Kur mēs katrs esam? Mēs neesam viendabīgi masas, mīļa cilvēki. Neesam. Mēs visi gribam apsolīto zemi un apsolījums, ko Dievs mums ir devis, bet redziet, mēs negribam mainīties, un tā ir tās skumjā nocis.
Bet es saku vēlreiz, absolūtā zeme gaida mainīt cilvēkus, izmainīt cilvēkus. Mēnes un piens netiek tūkstensī, mēnes un piens tiek absolūtā zemē. Lai jūs varētu šērsot, šērsot Jordānu, ja jums ir, noteikti jāizmainās. Un tad jūs varat tā tādā pilnām tiesībām gaidīt to, ka jums tam cits izvērstās šērsot Jordānu un piedzīvot to, ko Dievs ir sagatavojis izsens jums. Nākamais vēl viens moments, mums ir pozīcijas trīs arī, kas ir ļoti svarīgas. Un proti tas ir tas, vai mēs esam cilvēki, kas atrodas pirms krusta, vai mēs esam cilvēki, kas atrodas uz krusta, vai mēs esam cilvēki, kas atrodas aiz krusta. Pirms uz aiz, pirms uz aiz, pirms uz aiz. Šīs trīs pozīcijas, kas mums atkal atšķir savstarpēji, mīļa cilvēki. Jūs nevarat dot padomus cilvēkam, kas jau ir aiz krusta, jo viņam ir pieredze, kas nozīmē pirms krusta un kas nozīmē uz krusta. Viņam jau ir pieredze. Jūs būsiet švaks padomdevējs, ja jūs atrodaties tikai vēl līdz krustam. Jums ir kaut kāda dzīve, bet jūs vēl krustā neesat piesaistīti. Jūs vēl krustā neesat uzlikti. Tad, kad es glābos un tad es piedzimu no augšienes, tad godīgi sakot, man apmēram gadu, varbūt pat divus, ja bija tāds sevi, ka Dievs man burtiski nes, un tad sākās krusta mūks. Ja? Un atbilstoši, bet tad zīdaini krustā neliek, mīļie cilvēki. Ja jūs esat garīgie zīdaini, kas ir tikko piedzimuši no augšienes, ja neviens jūs neliks vēl krustā, neviens. Neviens jums būtu pagaidām, vien brīdi jūs te čunčinās lolos un tā tālāk, un jums tur liekas vau, jā, jūri ceļiem, pilnīgi pareizi. Es arī atceros, ka es biju tāds ļoti dedzīgs, es gāju pie viena mācītāja, kas jau bija 8 gadus Kristu, un es viņam tur devu baigos padomus, jā, vienā tādā dedzībā, jā, nu labi, tas tā. Tā kā redzēt, kas pa lietu, un ja jūs esat krustā, tad jūs saprotiet vienu lietu, jūs nesapratīsiet tas, kas notiek, tas cilvēks, kas pat labāk atrodas krustā, un ja jūs esat pirms krustā, jūs nesapratīsiet, kas ar viņu notiek. Jūs viņu nesapratīsiet, jūs iztulkosiet šo procesu galīgi atlam, tāpēc, ka jums nav pieredze. Jums nav pieredze. Un ja jūs sāksiet operēt ar vārdu, ko viņam tagad darīt tajā krustā, jūs nevis viņš būs muļķis, bet jūs būsiet muļķi. Zagadiet, jā, te ir jāsakot skaidru gaišu. Jūs izskatīsieties dīvaini. Un es nevēlos nevienu laist klāt tanī brīdī, kad es pieciešu krustu sāksiet, ka viņš nāks ar pareiziem padomiem no Bībās. Man to nevajag. Viņš nedzird man, viņš neredz man, viņš nesaprot man, viņš neieklausās, kas tur ir. Ko es tagad piedzīvoju? Kas ar man tagad ir? Viņš nezin, kas ir ciešanas sāps, izmisums, agonija un tā tālāk. Ja? Viņš vispār nezin, kas ir nāves smaka. Tas nav pārmetums, viņam vēl tas viss ir ceļā. Redziet, bet tanī brīdī, kad jūs gribat apsolīt to zemi un jūs gribat augšām celšanās triumfu, ir vajadzīga nomiršana. Vai mēs esam gatavi šīm to lietām? Tas viss būs saistīts ar ciešanām un sāpēm. Vai mēs esam gatavi šīm to lietām? Tā ir ļoti nopietna padarīšana, tā ir ļoti atbildīga lieta. Tā ir ļoti atbildīga lieta. Un šeit viskusai teoloģija tāds, no miesas kaut kādā veidā bīdīt un kaut kādā veidā saskrūvēt ar mūsu intelektuāliem spēkiem un varēšanu, būtībā ir pilnīgi absolūti ciet uz bankrota. Ja? Tas nedarīs nekādā gadījumā. Tāpēc, ja jums ir grūti un ja jums ir sāpes, atrodiet tos cilvēkus, kas zina, ko tas nozīmē. Ka viņi nav teoretiski iepazinuši, kas ir sāpes vai kas ir ciešanas, kas ir smaguma un grūtība un izmisums, bet viņi tam ir izgājuši cauri un viņi cilvēki ar pieredzi. Ejiet pie tiem, klausieties viņus. Es ieraušu. Jūs varat lūk, lai to pārķinīt. Labi, tā ir atsevišķi gara tēma, lai paliek. Tā kā redziet, saprotiet, mēs esam visur kur, mēs varam būt Ēģiptē, mēs varam būt tūkstnesi un tūkstnesi sadalīts uz divām pusēm, ir pirmās puses daļa un otrās puses daļa, tūkstnesi vecā paudze, jaunā paudze, ir tie nomiršanas procesi un tad ir absolūtā zeme. Labi, bet Dievs vēl joprojām ir interesants, gudrs un pievilcīgs, viņš saka. Dievs vēl joprojām ir interesants, gudrs un pievilcīgs. Visas Dieva idejas ir tikai un vienīgi ļoti labas. Viņš nav tas, kas pamet vai ignorē savus bērnus. Rakst vietas, tur ir entās un tā tālāk un tā pro. Mēs tev neatstāšu un tā tālāk, visu to mēs zinām. Neatkarīgi no viss. Man ļoti patīk šīs te, viņš jūt sajūsmu par mums un viņš domā, un viņš mīl domāt par katru no mums labi. Jūs zināt arī tās rakst vietas, es viņus vienkārši neatsaukšu, nav vērts, jūs te visi esat profesori, jūs to visu zināt. Ka mans domas ir labs domas un tā tālāk, redziet, kas tā lieta. Mums ir grūti bieži vien domāt par sevi labi. Viņš tad domā nemainīgi labi par mums. Jo ziniet, kāpēc viņam ir viegli to izdarīt? Viņam viegli tas ir tikai tā iemesla pēc, ka viņš zina, ko viņš pirmākārtām ir glābs. Viņš zina, ko viņam ir darīša, ja? Bet viņš zina arī to, kāds būs gala rezultāts. Viņš ir sākums un viņš ir gals. Tāpēc viņa domas ir labas. Viņa nodomi ir labi. Lai mēs ejam savu ciešanām un vēd ielējam, tāpat laikā mēs ejam uz rezultātu, nevis uz sekam. Mēs ejam uz rezultātu, mīļa cilvēki. Ok. Un tāpēc ir tāds arī secinājums. Ja atkal te rakstu vietas, es viņas šīm gadījumā nešķirstu neko vienkārši pārunu kārtību. Es tā domāju, vienkārši parunāsimies. Dievs, kas ir labs, nevar padarīt mūs un mūsu dzīvi sliktāk, mīļa cilvēki.
Ja jūs esat iepazinuši Dievu kā labu, baudiet, ka Dievs ir labs, ka nevis viņš ir skāps, rūgts vai vispār nebaudāms, tad traki, vai ne? Baudiet, ka Dievs ir labs, jūs saprotiet, jā? Nu, es nezinu, nu, taču bērns reiz signalizēs, ka viņam vajadzīgs piens, tur ir rakstīts tā par to lietu, vai ne? Vē, jā, kliedz vien būs un tā tālāk. Ko tad, vai tad tu debesi ir cik tik cietsirdīgs, ka saprotiet, nē, viņš vilcināsies, es tev vēl nedošu. Es vēl pārbaudīšu, cik tu man gribi, jā? Nu, gribu dot šurzi, to krūti, jā? Jūs zināt, ka, nu jā, labi, paliek. Dievs ir, kas ir labs, nevar padarīt mūsu dzīvi sliktāku, nevar. Viņš ved uz labāku, labāk, neatrīt no tā, kā mums ir tā garīgā telpa, kas saucās pasauli, un kas ir nolēmta virzienā uz sliktāku. Mums savukārt ir labāk, ko viņš definē ar no spēku uz spēku, no ticības uz ticību, no gaismas uz gaismu, no godības uz godību. Ja? Šitas visi progresīvi trepī. Mēs esam tev vienkārši nolemt virzīties uz augšu nekā savādāk, un viņš ir tas, kas mūs tur virz. Mums pat nevajag piepūlēties to darīt. Es jums pateikšu, apsteidzot notikumus šeit, es pateikšu jums ļoti svarīgu atziņu. Man ir bijuši jautājumi, kāpēc kristieši nemainās, un tā ir atkal atsevišķa tēma, kāpēc viņi nemainās. Viņi visu dara pareizi, bet godīgi sakot, īstums tajā visā pareizībā klibo. Lai kā arī nebūtu, bet redziet, viena no lietām, kas mums jāsaprot kā kristiešiem, ir ļoti svarīgs atbildīgs moments, kas uz mums ir gulst, tā ir sevi 100% pilnīgi atdošana Dievam, 100% pavēstīto Dievam kungs, es tagad viss, kas es esmu, viss līdz pēdējām, līdz pašai molekulārai, kā saka, molekulas sīkdaļai, es esmu viss tavā rīcībā. No tā brīža viņš patiešām uzņemās pilnvarojumu, jūs faktiski pilnvarojat Dievam būt kungam. Tanī brīdī, kad viņš kļūst kungs, jūsu dzīves kungs, viņš uzņemās atbildību, kas ar jums notiek. Mana atbildība ir tikai atdot viņu sev viņa rīcībā. Viss, mana atbildība to beidzās, jūs saprotiet, jā? Un tāpēc viņš saka, viņš ir uzticams, viņš būs arī darītājs, tie tekstu ir pilns ar jaunā derībā šitiem te visiem, jūs saprotiet, ja? Mēs cīnamies, mēs saspringstam, mēs mocamies, mēs nevaram saprast, kur ir kļūdes, kur ir kaut kas un tā tālāk, un mēs tikai tāpēc, ka kaut kas domāšanā, nu, bišķiņ ir šķērsam, jūs saprotiet, ja? Viņš ir mans dzīves kungs, ja? Visu un āmen, to man pilnīgi pietiek, tur, kur es šodien eju caur, tā ir man paredzētā daļa, ne tāpēc, ka es esmu grēcinieks, ne tāpēc, ka es esmu mani par mani kaut kāds tur burās, vai tu nepareiz brāļi aizlūdz, vai vēl kaut kāds tur lietas, ar ko mēs te bieži vien cīnāmies, ne tur ir lāsts problēmas, ne par to ir runa, tā ir vienkārši no paredzētā, šī diena ir paredzēta no Dieva, viņš ir augstākais režisors un scenārists, kurai man jāiet kopā ar viņu, ja? Kopā ar viņu. Kas mūs var nolādēt, mīļie cilvēki? Kas? Vai tiešām te kāds atļausies pateikt, ka mēs esam nolādām cilvēki? Ka mūs kāds var nolādēt? Mūs nevar nolādēt, mīļie cilvēki. Mēs esam drošās rokās, jūs saprotiet, jā? Es to nevaru saprast. Kāpēc jācīnās ar lāstiem, ka vienkārši mūs nevar nolādēt, kaut arī visu pasauli nolādēt? Nevar mūs nolādēt, mīļie cilvēki, jā? Jūs zini paliktam paši sev nolādēsiet, tāpēc, ka ziniet, ko Bībele saka? Bībele saka, tas, kas nolāda, pie tā atgriežās tas lāsts atpakaļ, un tur vienlaicu sakot sagrauņi pilnīgi lupat leveros, jā? Nav problēma. Tu zini, ka tavi lāsts atcitās pret manu bruņojumu, un mans bruņojums ir gaismas bruņas, mīlestības bruņas, es kā bruņas, mīlestības kā bruņas, es esmu bruņos cilvēks, jā? Visi tavi lāsts atcitās tev atpakaļ pierē, jā? Sirdi un caurumu iznīcin tev uz vietas, jā? Man te bija nesamies konflikts maršruta taksometrā, es vienkārši sēžu, viņš man nošāls to žurku, nezinu, ko tur vēl un tā tālāk, pilnīgi naida apsēst cilvēks, ja? Varbūt es arī pēc tās izskatos, ja man vēl būtu tās no šurēdus, ja? Bet tad es būtu žurka karaus, ja? Un es viņus visu iznīcinātu, ja? Un tev nekustās nekās, saroties, viens cilvēks sēž ļauni, viņš vienkārši ļauni, viņš meklē incidentu, viņš meklē kašķi, bet tu sēdi, tev ir tāds mieres, un tu nekusties. Mani nevar nolādēt, mūsu mīļo cilvēku nevar nolādēt, atceriesies to reizi par visām reizēm, beidziet tur grauties un mocīties ar saviem lāstiem, ja? Pietiek, ja? Tā ir pagājusi dzīves gaļa, ja? Vēl un vēl, mēģina analizēt to pagātni, mēģina analizēt tos lāstus, ja? Liecieties uz mīļo, atdodiet Dievam visu sevi, ar visu savu barā klokā, krieviski saka, ja? Ar visiem saviem dubļiem, atdodiet viņu rīcībā, jūs saprotiet, atdodiet! Tāpēc, ka zelts ir tīratnis, kurš nav efekti, nav pilnīgi tīrs, jūs sakot, ka viņi izroka, viņi atrod, ka viņi izskalo vienalga, viņš ir ar piejaukumiem, atdodiet visu savus piejaukumus arī viņiem, atdodiet savus dzīves dubļus viņiem, atdodiet viņam visus tos lāstus, ja? Lai viņš to tiek galā ar viņu, es ar viņiem netiek galā, es nezinu kā. Gal galā viņš ir glābējis, es nezinu. Ok, Dievs, kas ir labs, nevar padarīt mūsu dzīves sliktāk, tas ir pat tad. Kad piedzīvojam smagas, grūtas un pat ļaunas dienas, viņš vienalga ir labs. Jūs saprotiet, ja? Es teikšu tā, es to esmu teicis jau noteikti, un ir viens tās pateiciens, ja?
Dievs ir baudāms arī tad, kad dzīve tāda nav. Dievs ir baudāms arī tad, kad dzīve tāda nav. Un tad ir jautājums, kas ir mana dzīve? Vai tā dzīve, ko piedāvā pasaulē, ja Dievs ir mana dzīve? Ja es Kristus nav pielikums dzīvē, viņš ir pati dzīve, jūs saprotiet, jā? Tātad es šo dzīvi varu baudīt netraucēt. Mīļo cilvēki, es varu baudīt, ja es Kristus mūrdu vidū, nav problēma, jūs saprotiet? Tāpēc mums ir jānomirst šai pasaulē, tāpēc ir paredzēts krusts, jā? Lai mēs varētu beidzot brīvi un svabad elpot, jā? Un lai mums nebija idiotiski pravietojumi, kas te paredz melnās dienas baznīcē, tas ir kaut kāds no pilnīgs dēls, vai ne? Lai viņas ir tās ļaunās dienas, bet ne baznīca viņas ir ļaunās dienas. Paklausiet, baznīca ir elpojošs, staigājošs, funkcionāls Jēzus Kristus organisms uz šīs te pasaules. Un tu rastīs, ka lai tas organisms salīdzinās ar Jēzus, ļaujieties salīdzināties ar Jēzus Kristu, lūdzu, kas paliek. Tas nozīmē to, ja viņš tam aicina, tad atskaits mērs ir viņš. Jūs sakot, es organisms, baznīca, viss tas salīdzinās ar Jēzus Kristu. Jūs domājat, ka kas var pateikt vienu lietu, ja tas šitas vairs nav spēkā, tāpēc, ka baznīca ir nolēmta, ja būs šausmīgs lietas te baznīcā, tā un šitā, un nezinu, kas tur vēl. Pagai, liecies tu mierā, man nav jāsalīdzinās ar tām muļķībām, man ir jāsalīdzinās ar debesīm. Tas ir nemainīgs standarts, un tāds, kāds ir viņš, tāds būs arī organisms. Pat arī tad, kad apkārt nav tas, nav neviena veicinošo faktoru to piedzīvot, jūs saprotiet. Labi. Dievs mūsos ir progresīvs lielums, jo viņš ir pašpietiekams spēks, kas mūsos garantē tam notikt. Viņš nav krīzes iemiesojums, viņā nav nekas, kas pie kā varētu kaut kur kaut kādas nepilnības atrast. Pati pilnība dzīvo nepilnības vidū, jeb nepilnībā kā mūsos, tikai tāpēc, ka viņš ir iecerējis mūsu mainīt pēc saviem standartiem. Super! Ja pasauli atgrūž, kā saka, sev nepiemērotos, tad Dievs paņem šos nepiemērotos sev, lai piemērotu viņus sev, jūs saprotat? Man ir vēl viens tās pateiciens. Es viņu ties kaut kur nofiksies no galvas un atceros, bet es mēģināšu. Jā. Krīze nav pasaulē, mīļie cilvēki. Krīze ir baznīcā. Liekās, ka absurds apgalvojums. Krīze nav pasaulē, krīze ir baznīcā. Jautāsiet, pamatot jautāsiet, kāpēc? Tas tāpēc, ka pasauli ļoti sekmīgi progresē tajā, kas ir ļauns. Jā, bet baznīca visai apgrūtinoši progresē tajā, kas ir labs. Piekritīsiet? Es ceru. Ja nē, man jau jūs neizmainīsiet. Pēc tiem, Dievs mūsos ir progresīvs lielums, jo viņš ir pašpietiekams spēks, kas mūsos garantē tam notikt šai progresijai. Šī progresija ir no ticības uz ticību, kā mēs teicām Romiešu 1.17, no spožuma, jeb no godības uz spožumu, uz godību, tas ir 2. Korintiešiem 3.18, no spēka uz spēku, tas ir Psalms 84.8. Mūsu nepilnības nevar apturēt Dievam piemētušo progresivitāti, ja vien šīs nepilnības ir atdotas viņa rīcībā. Mēs jau par to apmēram te runājam, jūs saprotiet? Nākamais. Ja Dievs ir labs, tad kādi kļūst tie, kas šo labo baudu piedzīvo? Es atkārtošu vēlreiz. Ja Dievs ir labs, tad kādi kļūst tie, kas šo labo baudu piedzīvo? Mīļie cilvēki, ja jūs baudat, ka Dievs ir labs, tad ko? Jūs esat uzņēmuši labo. Interesanti, kāds varētu būt seks jeb rezultāts, ja jūs esat baudījuši labo pareizi. Ja tu baudi to guļķi, ko tu tam pateici, ja, tad ir kāpēc, ja. Bet ja tu ēdi miltus, tad interesanti gan, ja, tu ej, viss, tu esi atdzīvināts, saprotiet, un tu kļūsi no labāks labāks, par to progresīvo kāpnīcu, vēl, ko mēs nu pat runājam. Es gribētu Lukas, ja redzēt, tomēr nolasīšu Psalms 139, 16, un to jūs visi te zināt, bet nu nolasīsim, lai te viņš būtu tā teikt. Te ir rakstīts tā, tavas acis, Dievs, mani redzēja, kā vēl bezmies sievīgli, un tavā grāmatā bija rakstīts, visas manas dienas jau noteicis, ka to vēl nebija neviens. Jūs saprotiet, viņam ir sacerējums, viņam ir grāmatas, kurā godīgi sakot ierakstīt mūsu likteni. Viņš saprot, ko viņš ir aicinājis, tā teikt, savā valstībā, un ka faktiski viņa grāmatā ir nofiksēts jūsu liktenis. Nofiksēts, mīļie cilvēki, tas ir viņa rīcībā.
Ja, un viņš stūrēs atbilstoši pēc tā, kas ir grāmatā. Viņš jūsu dzīvi, tā teikt, faktiski ir noformulējis, ja jūsu dzīvi faktiski izdzīvo tā, kā ir paredzēts grāmatā. Un es zinu, ka viņa grāmata varbūt iesākās labi un beidzās labi, pa vidi tūkstnes, pa vidi viskas, jūs saprotiet, bet iesākās viņa labi un beidzās viņa labi. Jūs zināt, ka mēs esam tātad dzīves rakstīts vēstules, ja, ko faktiski, ka Dieva gar tiek uzrakstīt, kas viss tiek uzrakstīts mūsu sirdīs. Un tur rakstīs, ka Dievs izņems akmiņaino sirdi un ieliks mīksto sirdi un rakstīs tajā baušļus un tādas tur lietas, vai ne? Vēstījumi, mēs esam sarakstīts kaut kāds, mēs esam atšķirīgi ar sarakstītā apjomu, mēs esam uzrakstīti Dieva daļdarbi, mīļie cilvēki. Jauns radījums grieķu valodā nozīmē poēmija, ja, kas ir faktiski lido episks sacirējums, jūs saprotiet. Un tāpēc, atkal, nu, jāsaprot, ka Dievs ir tas autors, tas ir Dievs ir tas rakstnieks, ja, kas faktiski raksta mūsu likteni. Līdz ar to es saprotu vienu lietu, man nevajag saspint un cīnīties par kaut ko, kas nav ierakstīts šajā grāmatā. Ja manā Dieva iecerētā liktenes grāmatā, es vienkārši pieņemu to sacerējumu, jūs saprotiet? Bez iebildēm es pieņemu. Man ir Dieva spēks izturēt visu to negatīvo, kas gāžās pret mani, nevis tāpēc, ka es esmu slikts vai grēcinieks, bet tāpēc, ka es esmu Dieva cilvēks. Jo uzbrukumi nāk tāpēc, ka jūs ticat. Uzbrukumi tāpēc, ka jūs esat nodot Dievu rīcībā. Uzbrukumi nāk tāpēc, ka šī pasaule ienīst Dievu un ienīst to, mēs tie ienīst to, kas jūsos dzīvo, ja? Lukas ir, ja? Šīs pietientēlpi, jūs saprotiet, ja? Un nevajag mocīties. Taisa notrādi, aha, lūk ir iemesls, lūk, kāpēc tevis dēļ mēs ciešam tur rakstīts, ja? Katra mūsu diena ir Dieva plāns darbībā. Šīs dienas nepārsteidz viņu, tās pārsteidz mūs. Viņš jau izsens zināja, ka esot viņā, atļausimies pieļaut kļūdas, pārsteidzīgas lietas, sastrādāt muļķības un krist savās vājībās un grēkos. Neraugoties uz to, tas viņa nodoms par mums neatceļ. Romiešiem 11.29, kad jau tu zini to visu. Ja? Mums viņa priekšā... Ko? Nolasīt? Saprotiet, jūsu aicinājums netiek atcelts. Nekādā gadījumā, neraugoties uz jūsu nepilnībām, jūs nevarat apbremzēt Dievu. Ja jūs esat godīgi attiecībās ar Dievu, protams, ja jūs esat godīgi attiecībās pret Dievu, tas gan ir faktiski, nu, tā teikt, jāpamat to pilnīgi pareizi. Jo neatceļami Dieva žēlstības lēmumu un viņa aicinājums. Neatceļami. Neatceļams tas nozīmē, tas ir nemainīgs, nemaināms, neatsaucams, negrozāms, nožēlu neizraisošs. Un tā tālāk un tā projām. Lēmums tas ir harizmi, jā. Es tā, ar ko Dievs jūs ir apdāvinājis, viņš neatņem tikai tāpēc vien, ka jūs uzatīties kā draņķi, jā. Tā nav! Tas paliek vienalga spēkā. Ziniet, tas paliek, tāpēc, ka es sāku nest atbildību par šo lietu, ko viņš man ir uzticējis. Un viņš dara visu, jā, lai es būtu piemēros tām dāvinām, ko viņš man ir devis. Vienalga kādas, jā. Visi sādas viņas ir, jā. Viņš mums pilnveido, mīļā cilvēki, nesatrauksimies par šodien, ka mēs vēl neesam sasnieguši to standartu, kas mums gaida rītdien. Jūs saprotiet, nesatrauksimies par to lietu. Ļausimies procesam, pārvies procesam, ko Dievs dar pie mums, jūs saprotiet. Viņš strādā pamatīgi, viņš strādā dzīvi, viņš strādā atbildīgi un tam ir vajadzīgs laiks. Bills Johnsons teica tā, ir divi Dieva gribas parametri, noprecizēsim, un tas ir. Pirmkārt, tā ir Dieva nemainīgā, noteiktā, neatceļamā griba. Dieva nemainīgā, tā teikt, noteiktā neatceļamā griba. Tā nemainās no mūsu attieksmes pret to. Piemēram, Jēzus otrā atnākšana būs tā vai tā, lūksiet vai nelūksiet, viņi tomēr būs. Antikrista darbība būs vienalga, lūksiet vai nelūksiet, jūs varat lūgt aptur Dievs to šito te vē, viņš te būs. Ja? Dievs sod pār bezdīvīgo pasauli un cits notiks vienalga, neatkarīgi no tā, vai par to tiek lūgts vai nē. Cilvēku gribu šo Dievu gribu neietekmē nekādā veidā. Tas vienkārši ir čikšs un tā ir norms. Ja? Amen. Bet ir Dieva griba, kas ir atkarīga no cilvēka gribas un izvēles. Piemēram, kungs grib glābt visus, bet ne visi grib glābties. Kungs grib glābt visus, bet ne visi grib glābties. Viņš tur savādāk bišķi noformulē, bet tā otrā daļa ir manējā. Kungs grib glābt visus, bet ne visi grib glābties. Šī Dieva griba raksturo Dieva vēlmes un sapņus. Ok, ejam tālāk, nākamais punkts. Tas būs tāds... Tas būs tāds miksls bišķītiņ, te no visa kā pat uzlūkt. Dievs pieprasa mūsu līdzdalību partnerībā, jo tā ir kunga sirds degsma un vēlme. Kunga mēķi ir sasniedzām partnerības attiecībām klātesot. Mums ir viena lieta. Mums kaut kādā veidā šī partnerība bieži vien tiek traucēta tikai tāpēc, ka mēs esam nepacietīgi. Tikai tāpēc, ka mēs vēl neesam pielāgojušies Dieva ritmam un secībai.
Viņam pavisam savādāk. Mēs neprotam atšifrēt Dievu laiku un respektēt šo Dievu laiku, jo visu mēs lūdzam, lai tagad ir pēc šitā te laika, nevis pēc tavējā. Tagad mēs spīdzinām sev un spīdzinām cits un domājam, ka mēs varēsim te kaut kādā veidā sašūpot Dievu tā teikt nolentību, jā? Nekādā gadījumā. Jā? Viņš vienalga, blab, jūs te varat svīzdam ņemties, ne, tā viņš jau nesaka, nu nav, jo nav tā, jā. Bet viņš ir ļoti pacietīgs, viņš laikam smaida, vai nekā saka, nu bērni tur nemaz, zin, tur. Es vienmēr šitiem bērniem novēlu nogurt, vismaz es esmu nogurs savā laikā un es esmu attiecies no visu tā lietu. Mēs skrienam pa priekšu, mēs bieži vien esam kā tāda vagona, kas cits sev pa krūtīm apliecino, ka mēs esam lokomotīvs, jā. Bet tā nav, jūs saprotiet, ja? Redziet, es dzirdu šos pretīšus un nākam atkal atkārtošos, bet vienalga to vajag atkārtot, lai tas kaut kur kaut kādā veidā nosēžās un sāka laist savus asuns, es tā teikšu tā, ja? Nevis mēs lietojam ticību, bet ticība lieto mūs. Nevis mēs lietojam vārdu, bet vārds lieto mūs, mīļa cilvēki. Jūs saprotiet, viss ir pilnīgi savādāk, ja? Bieži vien, kad tu klausies, tev liekas, ka tev tur vajag nezin, ko tur vajag uzņemties un tā tā. Man tā liekas interesanti, Dievs ir uzvarējis visu, bet kāpēc tādā gadījumā visu laiku mūsu priekšā stāv neuzvarams sienas, ja? Un tā mēs tur izlaužamies, mēs tur lūdzam, no te tāda izlaušanās, tā kā putekļi iet pa gaisu un tā tālāk, un Dievam jāizspieži savus nāsts, tāpēc, ka tie ir visu, ja? Un es bieži vien nosaucu, tā nav izlaušanās, mīļā cilvēki, man tā liekas, kad es ar sirdi to klausos tās jūsu liecības, tā ir ielaušanās, nevis izlaušanās. Normāls ir durvis, nekur nevajag izlausties, ja? Ir normāls durvis, kas vai nu atverās vai aizverās. Un viņam tāds laik ir rokā, jūs saprotiet, ja? Un viņš jūs neielaidīs pat tām durviem, viņš ir tās durvis, viņš neielaidīs jūs jaunā dzīves līmenī, iekams viņš sapratīs, ka jūs vēl neesat piemērot tai dzīves telpē, kas jūs gaidēs durviem, jūs saprotiet. Amen. Jā. Mēs esam līdzdarbinieki, nevis Jēzus Kristus ir līdzdarbinieks, bet mēs esam viņu līdzdarbinieki. Viņš te ir boss, viņš te ir šefs. Jo ziniet, kas tā lieta, mēs saprotam absolūti mikroskopisko daļu no visa tā milzīgā apjoma, kas saucās esamība. Viņš funkcionē kompleks, jūs saprotiet. Viņam vajag visu tevi, pat tavs matu galus viņam vajag, tu saprotiet. Ja? Viņam vajag katru tavu molekulu, lai viņš varētu darboties tavā dzīvē ar pilnu atdevi, jūs saprotiet, ja? Viņam nedēļ tu tikai šīs tas no tevis, saproties, jā? Ja? Baigais svētdienas kristietis, jā? Ja? Jautājums atkal paliek, jā? Ja? Kas tu esi? Tu esi ikdienas kristietis vai tu esi ikdienas kristietis? Pierakstiet, toču un pierakstiet, es ļoti atvainojos, jā? Ja? Tas ir vienkārši, kā viņš teica, ka mums ir jāizdara. Man patīk tas viņa noformulējums, es lai tam neatradīšu. Nu, jā. Tehniskā apskata sirdīm jāizdara. Tā viņš teica. Audits, jā, inventarizācija, revīzija. Mēs esam patiesības līdzdarbinieki, tur ir rakstīts rakstu vietas. Mūsu kooperācija ar visaugstāko ir svarīga. Tā ir sadarbība ar, jūs saprotiet, tā ir droša sadarbība. Tā ir droša saslēgts līgums ar drošu lietu, kas neizmainās. Pat arī tad, ja mēs tur sašķobīsimies, vienalga viņš panāks savu. Tas ir super līgums, jūs saprotiet, tas ir super līgums. Bet Bils te saka tā, daudz, kas netiks piedzīvots un izdarīts, neņemsim līdzdalību Dievu nodomos un procesos. Es šatad grožos tā tajā konfesionālā vidē. Un es saprotu vienu lietu, ka, teiksim, tur atziņas daudzums, teiksim, jeb augstums, jā, ir ļoti, ļoti ierobežots, ļoti limitēts. Nu, teiksim, luteriskā vidē, kur es grozos, es klausos, tie labi cilvēki, viņi alks slāpes Dievu, bet, teiksim, tas atziņas daudzums, kā, ko viņi operē, lai saprast savu dzīvi un lai saprast, kāds ir debes attiecībā pret viņiem, tad viņam viņš ir ļoti maz tā resursa, kuriem viņi var izdarīt kaut kāds konkrēts secinājums sev par labi, jā, un Dievam par prieku, jā. Redziet, un bieži vien viņi skaita automātā to tēvreiz, jā. Un nomet šito tev un viss notiek. Es tur esmu vīru vakaros tur piedalos un tā, ka es tur esmu ļoti taktisks, es cenšos tās zivs nomakšķerēt, es necenšos viņas biedēt, jo tur jau varētu ātri, kā saka, nolaist tādiem kritikas uguņiem, ka tu pār nekas nepaliks, ja zāle vairs neaugs un bērni nosirmos. Un viņi teiksim skaito tēvreiz, man patīk, kā Bills Johnsons teica, ja? Es to pateicu tagad ceturtdien pie luterāņiem, nē, es uzrakstīju vienam vēstuli, tur tam vadītājiem, viņš neko neatbildēja. Bet tēvreiz nav tā kunga lūkšana, kā viņi parasti saka, nu tad tagad tā kunga lūkšana, tēvreiz tad noskaitīsim. Tēvreiz nav tā kunga lūkšana, jo tajā mēs atzīstamies savos parādos ir grēkos. Bet viņam to nav nekā kopējies, jūs saprotiet. Jūs saprotat, ko es te saku, ja nu, uztverāt, ja? Tā nav kunga lūkšana, tā ir mūsu lūkšana. Tā ir tā kunga lūkšana.
Labi. Tā jau mums būs lūgt. Jā, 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 jums, bet ne jau viņam, jūs saprotat, viņš pavisam savādāk to dar, jā. Viņš to deva, kā mums būs lūgt, nevis kā viņam būs. Nu jā, tā ir mūsu lūgšana. Tāpēc tā nav kunga lūgšana, tā ir mūsu lūgšana, tā nav kunga lūgšana, tā ir mūsu lūgšana. Labi, viss visiem tālāk. Dievs dod savu ielūgumu pie sevis visai cilvēcei. Dievs dod savu ielūgumu pie sevis visai cilvēcei. Debesis ir radīts priekš viņa, bet zem priekš cilvēka. Zemes dzīves telpa ir vide, kurā cilvēks ir tikai īrnieks. Man patīk šis te moments. Saimnieks neielauž savā mājā un nediktē savus dzīves, teiksim, kārtību tajā, ko viņš ir atdevis kādam īrē. Īrnieki ielūdz saimnieki, ja to vēlās un uzklaus viņu. Jūs saprotiet, tad jums kāds izīrē savu mitekli, ja? Tad godīgi sakot, viņš nedrīkst, viņam nav tiesības ieiet tā teikt un ielausties tajā dzīves telpā tā teikt un regulēt noteikt savu kārtību. Tas pats attiecās uz to, ja Dievs ir atdevis šo te zemes telpu mūsu rīcībā, ja? tad mēs īrējam šo te telpu. Jūs saprotiet, šo pasaules telpu mēs īrējam dotajā momentā, kaut gan viņš ir saimnieks visam tam. Man šis skaidrs ļoti patīk. Taču, nu, komentārs, taču saimnieka sirds vēlme, Dieva sirds vēlme ir tik stipra, ka viņš vēlās uzlabot īrnieku dzīves kvalitāti. Viņš stāv pie to dzīves durvīm un klāvē kā apgādnieks. Jūs zināt, atklāsmes grāmatā redzes stāv dur priekšā un klaudzina, es tā padomāju savā laikā arī. Interesanti, viņš stāv pie savu, nu, tas ir viņa nams, viņš viņam tas viss piedien, viņš klāvē. Un vai drīkst ienākt, īrnieks drīkst vai nevar, jā, vai kā tur attiecīgi ir, es domāju, šitās Dieva pazemības superdam. Jūs atcerieties, kad es tev sākumā teicu to, ka Dievs nav pret mums, viņš ir pār mums, tas ir romiešos pateicis, ka gaiši 8:31-5:8 līdzīgs teksts. Un tad ir tāds komentārs, kungs nav pret mums, tas ir jāsaprot, kungs nav pret mums, ja kaut kas viņam tomēr ir pret mums, tad tās ir viņa nezūdošās simpātijas un labais noskaņojums. Tas, ka bērni rīkojas draņķīgi, neliecina, ka viņi ir draņķīgi. Jūs saprotiet? Tad, kad es tiem luterāņiem saku, jūs neesat nabaga grēcinieki. Nu, jūs neesat draņķi, jūs saprotiet. Pat arī tad, kad jūs rīkojaties draņķīgi, jūs neesat draņķi, jo jūs būtība ir no augšiem, jūs saprotiet, jā. Tur ir cita fīča, kāpēc jums ir tā, kā jums ir. Klibo identifikācija. Ļoti svarīgi tagad būs daudz atziņas tādas, jā. Mums bija saruna tajā rūģi par vienu mācītāju, nesaukšu vārdā nevienu. Bet es teikšu tā, jūs klausieties spredīts, jūs klausieties te visādus svaidītos, gan apstākļu svaidītos, gan Dievu svaidītos, visādus jūs te dzirdat, vai ne? Visādi mētāti te ir, ne? Ievilksim mēl. Ziniet, kas pa lietu? Man ir attiecības ar Dievu savā lūkšanu klusējā stūrītī un kaktā. Un es pazīstu savu tēvu balsu. Es pazīstu, es neesmu kurms, es esmu atklāts godīgs, es esmu atbildīgs Dievu priekšā, lūdzu, runā, rādi, ja, dari, ko tu gribi, bet tikai, lai ar mani, es sāku ar sevi, lai te visi kārtībā, kā tu te gribi, kur ir kaut kā ne tā vai ko. Būt godīgam sarunā ar Dievu. Redziet, un es zinu savu tēvu balsi. Es jau teicu, ja es esmu izkus viņu priekšā, tas kausē arī viņu sirdi, jūs saprotiet, ja? Nu, tas ir fakts, ja? Viņš ir labvēlīgi noskaņots, bet mums ja mēs esam godīgi. Bet ziniet, tagad tu sēdi baznīcā un klausies viens sprediķi un pie katras viens cilvēks baigi melnos pravietojums dod, ja? Un bargās Dieva dusmas tagad, ja? Tu tās bargās dusmas varbūt tur dod tajā pasaulē, nevis baznīcē. Baznīca ir jāceļ augšā, nevis jānobradā. Baznīca ir jāceļ augšā, nevis jānobradā. Baznīcā ir jādara kaut kā tā, ir tā stratēģija un tai gudrībai jābūt ir tādai, lai var kaut kādā veidā sakurināt cilvēku sirds augšupējumu. Sakotiet, baznīca ir ceļošs lielums. Baznīca ir jāceļ. Pasaule grims, baznīca ceļās. Pasaule grims, baznīca ceļās. Pasaule grims, baznīca ceļās. Pasaule grims, baznīca ceļās. Jūs saprotiet, jā? Ja? Un katrā, kurā ir Dieva sēkla, varbūt viņi nav tik daudz uzplaukus, varbūt, ka viņi ir ar lielām problēmām, bet tas Dieva potenciāls tomēr ir tajā cilvēkā. Aktivizējiet to Dieva sēklu tajā cilvēkā, lieciet tam augt. Tāpēc, ka Dievs ir tas, kas audzē, jūs saprotiet. Varbūt ir dažāds uzaugums pakāp, tāpēc līdz ar to cilvēkiem nav tik daudz atziņas, viņi daudz ko nesaprot, bet nevajag viņus bradāt, nevajag viņiem pārmest, vajag runāt viņiem par Jēzus Kristu, nevis pārmest par viņu nepilnībām, jūs saprotiet. Amen, amen. Aktivizējiet viņā esošo pilnības potenciālu, nevis viņu nepilnības, jā. Amen. Cita stratēģija, cita pieeja ir vajadzīga. Visi noguruši no tām nepilnībām, visi noguruši no savām bezjēdzībām, visi noguruši no tā, dodiet viņiem cerību, mīļā cilvēki. Kris Valotons teica tādu vienu lietu, ja pravietojumā ir bailes, tad tas atņem cerības, un ja nav cerības, tad tas nav no Dieva. Ja pravietojumā ir bailes, tad tas atņem cerības, un ja nav cerības, tad tas nav no Dieva. Mīļa cilvēki,
Tāpēc, ka pravietiska balss vienmēr cels, jūs saprotiet, es celšu, jā, lai no jūsu mucas neiziet neviens nekrietnis vārds, bet tikai krietni māte, kas ceļ, un vēl, saprotiet. Nobradāt ir viegli, bet meistars tici tajā, ka tu spēji vien bezcerīgi cilvēku pacelt, jā. Lūk, kur ir meistars tics, jā. Un es zinu negatīvu mācītāju, pilnīgi airē virsū, pilnīgi zinu tādus betonus gāž virsū un tā tālāk. Ko tu dari ar Dievu darbu, jā, mīļie cilvēki? Kas tev ir Dievas tiesības šitādā veidā braukt ar tādu toni cilvēkiem tikai tāpēc vien, ka tu tagad pozicionē viņu nepilnības, jā? Tas ir pilnīgi garām, jūs saprotiet, un tu klausies, kāda gaisotne tur viss veidojās no tiem vārdiem, kas nāk ārā no visa tā, jūs saprotiet, ja? Tur cerība līdz nulē novest un tā tālāk, ja? Un tāpat laikā pa labu un pa kreisi nepārtrauktiet citādi dzīvē, visu laiku, ja? Un tad es sapratu vienu lietu, miņa cilvēki, tā kā jūs klausieties viens predikjotāju, klausieties ar sirdīm, vai jūsu sirds auss dzird, ka tā ir man tēva balss. Tā ir man tā balss, ko es pazīstu savā lūkšana kambarī. Jūs saprotiet? Kāpēc viņš man nepārmet loma lūkšana kambarī? Kāpēc atnāk draudzē un tur nāk visur ķieģeļ, ja? Faktiski viņi kā saka paņem uzlādē mūsu dzīves mugursojums ar smago Dievu vārdu kā ķieģeļiem, ja saprotiet, uzliek to mūsu uz mugurs un sakiet, esiet brīvi. Jā. Un vēl viena lieta, ko es sapratu. Es redzu dedzību, ir dedzība, nu nosauksim to par uguni, pilnīgi pareizi par uguni. Bet vecā derībā ir divas interesantas lietas, jā, faktiski ir uzsvērts īstā uguns un neīstā uguns. Neīstā uguns un īstā uguns. Ārona dēlu iegāja iekšā ar neīstu uguni un viņi nomira nevis ellē, nevis kaut kur pasaulē, viņi nomira teltī. Tas nozīmē Jēzu Kristu, Dievu vai priekšā, nav problēmas. Bet tas mums vēstī par vienu lietu, tas mums vēstī par to, ka sveša uguns Dievam nav vajadzīga. Viņam nav vajadzīga tava miesiskā iedegšanās, viņam nav vajadzīga tava nepacietīgā uguns. Viņam nav vajadzīga, ka tu pats esi kā uguns, tu iedezies, ja? Lūksim tagad, slavēsim tagad, nu tad priecāsimies tagad, tā iedezinies pats tagad. Ja mani neiekurina Dievs, es nevaru neko, mīļie cilvēki. Ja man neiekustina, nesašūpo Dievs, es nevaru neko, tāpēc es mierīgi sēžu. Man ir bieži vien jautā, kāpēc tu jūti neslavē Dievu? Tu neskaties uz mani, tu skaties uz Dievu. Tu nezini, kas manā sirdī notiek. Bieži vien slavēšanas laikā manāk atklāsmes, jau un es būtībā man pat ir traucējuši. Es negribu palaist tās spēles, kas man birst slavēšanas laikā, mīļie cilvēki. Jūs nezināt, kas notiek katru cilvēku sirdī. Slavējiet, tu grib tā, nepiekasies cilvēkiem. Ja? Tās ir tavs un Dieva attiecības ar tevi. Svešs uguns, jūs saprotiet, tā ir miesas uguns, jūs, un ir Dieva uguns, kas nāca no augšienas un iedezināja to lielo upuru altāru. Iedezināja to lielo upuru altāru. Neko ir tā uguns. Neko ir tā uguns. Ja? Šita, tā nāca no augšienas. Tā nāca no augšienas. Tevis. Šito uguni vajag ņemt, kas nāk no Dieva un iet iekšā vissvētākā vietā, jūs saprotiet, lai tā uguns, kas nāk no vissvētākās vietas, ja, iet atkal uz augšu. Amen. Eziet, kas paliet, ja, tā ir ļoti smalka tēma šito sajiešanas tēlis, bet jebkurā gadījumā, jūs saprotiet, tā ir īstā uguns, nevis tā, ko tu tur iedzies pats, ja. Bieži vien mēs tur liekam baznīcās, ja šad un bieži, faktiski ne šad un tad, bet bieži nākās redzēt, teiksim, konfesionālās baznīcās, nu liektās svecītas, es to visu saprotu, ja, bet zinām veidā, vai tik tas nebūtu tāds pravietisks akcents par viņu problēmām, ja. Svešs uguns. Šo tur taču parādās, pareizi, es nesaku, ka tur visi iet uz elni kādā gadījumā, ja, bet saprotiet, kas mūsu vada, kas mūsu, ar ko mēs operējam, ja, kas mūsu operē, teiksim tā, ja, pašiedegšanās vai tas, kas mūsu dedzīgi iedecina, jūs saprotiet. Nu, lūk, tā, un līdz ar to, viena lieta, deg svešs uguns un deg īsti uguns, jūs skatāties uz vienu, skatāties uz otru, viņas ir līdzīgas. Ārēji uguns neko neatšķirās, jūs saprotiet, viņas ir līdzīgas, ziniet, kas viņas atšķir? Izejas avots, no kurienes uguns ir nākusi. Izejas avots, un to priekšā pateiks tavs sirds. Jūs ziniesiet, ka šitā uguns nāk Dieva cilvēkam no Dieva sirds. Pareizi. Un viņš ir Dieva deksmē. Bet tā, ka viņš ir naida un neapmierinātības un tāda dusmu lēkmē tādā, ja, un faktiski tad es saprotu, nē. Un tā klausieties, lūdzu, ja? Sirdī jāatspoguļo to, ko Dievs ir pasludinājis ar savu muti. Sirdī jāatspoguļo to, ko Dievs ir pasludinājis ar savu muti. Stāv rakstīts. Mūsu muti to apliecina, bet vai to šī brīdī apliecina Dieva muti, mīļa cilvēki? Un mēs atkal iebraucam auzās. Stāv rakstīts. Redziet, tā brīdī, kad Jēzus Kristus teica stāv rakstīts, tā brīdī tas jau bija pasacīts. Jūs saprotiet, rakstītais pārvietās teiktajā.
Un man ir svarīgi, Dievs nav klusējošs Dievs, viņš runā. Un man ir jārezonē, tā teikt, viņa balss tonalitāte, man ir jāreģē uz viņa balss aktivitātēm. Un tādī brīdī mēs esam viens gars ar viņu, lai runātu vienlaicīgi kopā, jūs saprotiet? Tad tas ir droši, savu rakstīts, re, ko ir. Tāpēc, ka man tas nāk no dziļumiem, nevis no galvas. Ja? Sirdī jāatspūgļo to, ko Dievs pasminājas ar savu muti. Jūs zinat to Matei 4.4, tur ir rakstīts tā, jā? Ja? Stāv rakstīts, ka cilvēks nedzīvo no mājas vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Tāpēc ir svarīgi, lai Dievs pasaka kaut ko mums, lai mēs varētu dzīvot. No ticības taisnais dzīvos. Jūs zināt, ka no Dieva pateiktā vārda nāk viņa personīgā ticība. Mums ir jātic dievišķi, nevis cilvēciski. Mums ir jātic dievišķi, nevis cilvēciski. Mums ir jātic garīgi, nevis dvēseliski. Ja jūs esat miruši, ja kaut kas jūsos ir miris, tas nozīmē to, ka tas vairs nespēj ticēt. Paliek pār tikai tas, kas nāk no debesīm. Jūs saprotiet, to krustā neviens vairs nesi. Jāņa 12, 49, 50. Pievērsīsim uzmanību. Te rakstīs tā. Jo es nerunāju no sevis. Bet tēvs, kas man sūtīs, tas man ir pavēlējis, ko lai es saku un ko lai es runāju. Un es zinu, ka viņa pavēle, Salmos ir teicis, ka viņa pavēles iepriecina sirdi. Viņa pavēle ir mūžīga dzīvība. Tāpēc visu, ko runāju, es runāju, kā to mans tēvs man ir sacījis. Ja? Resti, viņš nerunā no sevis. 14.10. Arī Jēzus saka tādu lietu. Viņam sakot, vārdus, ko es jums saku, es nerunāju no sevis, bet tēvs, kas pastāvīgi ir manī, dara savus darbus. Respīvi runā. Un 16.13. tieši šokējoši par svēto gāru. Bet kad nāks viņš patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā. Jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs un darīs un zinās nākamās lietas. Tas ir pravietisks gars. Redziet, ja Jēzus Kristus nerunā no sevis paša, un ja svētais gars nerunā no sevis paša, kāpēc mēs tākšķam no sevis paša? Un nosaucam to par lūkšanām. Un nosaucam to par nezin ko vēl. Sabot, apliecinam tur baigo brašo, ka tu, kā saka, jā, es tur visu un nezin ko tur un tam šitā. Es saprotu, ka ir jānovienās, mīļa cilvēki, un jāieklausās dzīvi iekšā, un jāiet tajā rezonansē, jāiet tajā plūdumā, kā svētais gars jūs tagad vada, tajā būs bauda. Tu nāks ārā vārdi, jūs vairs nemētāsities ar vārdiem, tie būs dzīves spēcīgi vārdi, kas patīs patsīgs būtību, stiprinās jūs, cels jūs, es nezinu, tās būs dzīves remes, jūs saprotiet. Cilvēks dzīvo ne no mājas vien, bet no katra vārda, tas vārds ir remes, tu grieķu valodā. No rēmas jūs dzīvojat, ja? Dievs runā, Dievs komunicē ar saviem bērniem, un katru reizi viņu teiktais vārds nes vienkārši jaunu dzīvības potenciālu. Un te ir tādas atziņas strīpām, es domāju, ka tās ir labas. Tās vienkārši pārdomājot visu to lietu, ja kaut kādā veidā nāc ārā, un te nu viņas ir. Bībeles saka, ka patiesībā jābūt runātāja mīlestībā, kas pāri nevienam nedara. Taču problēma reizēm ir tajā, ka var runāt pareizas lietas garīgi nebaudāmā veidā. Var runāt pareizas lietas garīgi nebaudāmā veidā. Burts ir pareizs, bet vai gars, kas stāvēs šai burti, ir pareizs? Burts var būt pareizs, mīļa cilvēki, un ar burti var šaudīties pa labu un pa kreisu, jo redziet, stāv rakstīts, vai ne? Tam, kas apgalvo stāv rakstīts, man vispirmā kārtām ir jāzina, kāda ir tavs sirds, kas to apgalvo. Kādi tā sirds, kas apgalvo stāv rakstīts, jo ziniet, Sātans arī citē Bībeli, un viņa sirds ir galīgi garā. Es netaisos klausīties šūskas čukslos, jūs saprotiet, jā? Kaut arī viņš citē stāv rakstīts, jā? Viņš Jēzum Kristum citē to tieši, kas var ausīs, jā? Slepkāpis, noslepko burtu, burts arī nokalē. Nākamais, Bībele aicina, baudiet, ka Dievs ir labs. Ja Dievs ir labs, tad kādiem jābūt tiem, kas šo labo nepārtraukt baudu. Es saprotu, ka no katedes jānāk pie labam vārdam, kas pabaro cilvēkus labi. Ja? Labs Dievs dod labu vārdu labiem cilvēkiem. Dzīves Dievs dod dzīvi vārdu dzīviem cilvēkiem. Jūs saprotiet? Dzīves. Ja nevis nobradājošo, izņaudzošu. Ja? Dieva vārds ir Dieva sirds medus. Nav neviena bērna, kas saldumiem teiktu nē. Ja Dieva vārds ir kā burts, tad katedru aplidos lērums mušu. Bet ja Dieva vārds ir dzīves gars, tad to aplidos bites, mīļa cilvēki. Tur, kur ir medus, tur salasās bites. Jā. Ir jāsaprot problēmu. Sludinātais vārds var būt pareizs, bet balss nē. Sludinātais vārds var būt pareizs, bet balss ir cita. Tur rakstīts, ka mans avis dzird man balss un svešam nesekos.
Un tāpēc es saprotu vienu lietu, mums jābūt balsu ekspertam, mums jāatpazīst tikai vienīgā balsu, visā absolūtā balsu okeānā, ja, kā vienīgo mums piederīgo un patieso un īso, kas pāri nedarīs, mīļa cilvēki. Un tad man ir svarīgi dzirdēt, ko šī balss saka. Vispirmā kārtā es reaģēju uz balss toni, es reaģēju uz balss labvēlību, es sajūtu, kā tā balss ir pret mani, un tad, ko tā balss satura. Ir skaidri katram jāapzinās, kurš ir tas, vai kas ir tas, kas saka stāv rakstīts. Uzdosim jautājumu, kur rakstīts. Vai tas ir uz Bībeles lapām, vai mūsu prātā, vai mūsu sirdī. Kur tas viss ir rakstīts? Es zinu, ka Sātans, ja viņš kaut ko var, viņš ar kaut ko nevis pat uzrakstīt, bet faktiski iemest te kaut kur mūsu smadzeņu podos tajā visā, ja? Lai mēs tā teikt sāktu es priedelēt un lai mēs te bišķiņ tā teikt apjukt no visa tā. Klausieties ar sirdi. Ja Dievs neko nerunā, palieciet gaidošās pozīcijās. Palieciet gaidošās pozīcijās, ka viņš sāks runāt. Ja? Baudiet to, ko Dievs jau ir runājis, jo tad, kad Dievs ir kaut ko pateicis, viņš neļauj tam pateiktā vārdam tevi nomirt, tāpēc, ka tas ir dzīves vārds, mīļā cilvēki. Viņš nav nolēmis iznīcīdojies, saprotiet? Viņš neatkārtos to vārdu, bet kā vārds ir visu laiku aktīvs, jūsos nepārtraukt to, ko viņš jau ir runājis. Nevis ir Dievs kaut kādu apsolījumu jums, ja tad ziniet skaidru un gaišu, ka tas pats vārds, kas jūsos dzīvo, iet virzienā uz to, kas jums ir apsolīts. Nešaubīt. Dievs raksta mīkstās sirdīs, mūsu sirdīs, tās nesaskrāpējot. Jūs zināt, ka pirks ir svētais gars, ja Dieva pirks es tur izdzenu tā tālāk un tā projām. Mm-hmm. Jūs saprotiet, Dievs, nu, varētu padomāt, ja, viņš tagad nolaid mūsu sirds, viņš ir pieredzis uz bauslības galviņiem rakstīt, vai ne, nu, tur ierakstīts, vai ne, smagos akmeņos. Viņš ne, viņš izmāja, viņš izņem mūsu to akmiņaino sirdi, to attieglo mūsu dzīvi, ja, nepadara vairs to tik smagu un cietsirdību izņem no mums un tā tālāk. Es gan vienreiz jautāju Dievam, kas notiek tādī brīdī, kad no tevis tiek izņemts vecā akmeņainā sirds un vēl nav ielikt jaunā, ja. Tas nozīmē to, ka tur ir nomiršana. Redz, un tad viņš ieliek to jauno sirdi, un tad viņš sāk tur kaut ko rakstīt. Tad jūs ko iedomāties, ka Dieva pirks svētais gars, ja, ar tādu baigo ragans nāgu, ja? Un tā viņš tā iečirksti jūsu sirdīs, tā, tā ir man pavēlta, bet mīli man tu! Viņš neievaino cilvēku sirds, viņa cilvēku neievaino. Jūs saprotiet, viņš tas ir kaut kas... Dievs raksta mīkstās sirdīs tās nesaskrāpējot. Viņa pirkstam nav attaudzis garšu un asas naks, jā. Tad ir papaļīt, jā? Nē. Dzīves Dievs raksta dzīvu vārdu dzīvās sirdīs, un tas noteikti nav burs, jo tas nogalina sirdis. Un pareizi saprotu, vēl Dievi ir vidu. Tātad Dievs raksta sirdīs, bet Sātans brutālā naidā šauj prātā. Tāpēc pret šīm būtām ir panacei Dieva apbruņojums, jūs zināt, efeziešiem, kur ir viss Dieva bruņojums. Ja? Tas nav jūs, tas ir Dieva bruņojums. Es izlasīju vienā saitē, un man patika, es man tik vienkārši apgalvojums, un tepat laikā, jā, ja? Pareizi, tas nav mans, bet es viņu pārņem kā vienu atkal, kā saka, svētīgu apziņu. Un palika. Jā. Dieva gars ir aizstāvs, mēs to zinām, paraklētas grieķu valodā. Tur ir ļoti daudz, nu, kā saka, skaidrumi, kas viņš tāds ir, bet pamatā, teiksim, tas tiek tulkots kā aizstāvs. Un tā ir rakstīts tā, Dieva gars ir aizstāvs un aizstāvs neapsūdz. Un aizstāvs neapsūdz. Mēs esam saputrojušos balsīs. Jo apsūdzētāja balss ir tik uzmācoša, tik spiedoša, ja, ka mēs pārstājam to saprast, ka mēs faktiski identificējam vien kā Dieva balsi. Mums liekas, ka Dievs ir neapmienāts. Mēs faktiski pieliekam apsūdzētāju vienādības zīme ar Dievu. Jūs ar tā nav. Mums jāšķir, kas ir apsūdzētājs vienmēr piekasīsies pie mūsu nepilnībām. Bet mums Dievs nav investējis nepilnības sirdī, mīļā cilvēki. Tāpēc Sātans neapsūdzēs šīs lietas, viņš apsūdzēs to, kas tu esi miesā. Un ja mēs identificējam sevi to, kas mēs esam miesā, kurā nav nekas labs, ja mēs principā sevi nestiprinām, mēs sevi vienkārši nobrucinām. Ja? Nav vērts klausīties apsūdzē, ir aizstāvs, ir advokāts, ir tas, kas ir par jums, nevis pret jums. Kas apsūdz? To dara prokurors. Un ziniet, kāds prokurors? Tas, kas ir mēls un mēlu tēvs. Viņš iedomājas uztur apsūdzību, iedomājas, bet pats būdams mēls, jā. Ja? Jo ziniet, kas to liet? Viņš ir tik apdauzīts stūbens, ja, ka viņš vienkārši neredz mūsu sirdis, jā. Ja? Jo viņam ir dots ēst tikai pīšļus, jā, ja? Pareizi. Tu uz visu mūžu odās uz vēderu un ēdīs tos pīšļus, jā. Ja? Yeah. Viss. Viņš nevar ieiet dziļumā, jūs sakat, nav iespējams Sātanam ieiet dziļumos. Nav, tā kā jums saka kaut kur kaut kādā veidā, tu es pateikšu tādienu lietu. Mūsos ir fantastiska bezgalība. Dievs ir izveidojis mūs pēc savu tēlu līdzības, likdams mūsos konkrētu bezgalību, kas saucās mūsu gars.
lai tajā ietilpinātu savu bezgalīgo Dieva valstību, jūs saprotiet, jā? Un pats bezgalīgais mājo bezgalīgā telpā. Sātans ir punduris. Viņš ir stulbs punduris, es jums pateicu, jā? Viņš ir idiots un punduris. Man nav bails par to teikt, kaut kā man tur metīs acīs, ka reiz tur jaunā derībā ir teiks, ja, ka nu tur, jā, tu paklausies, lasiet uzmanīgi, tevis redzēsiet. Viņš ir punduris, jā, un viņš ir stulbs. Viņš ir apdauzīts. Jau viņš apdauzījās tad, kad viņš krita uz zemes, un plūsoties, ka viņš samīs viņam to galvu, ja? Un tagad mēs vēl viņam daudzam par to galvu. Viņš ir pilnīgi totāli apdauzīts idiots, ja? Un tā, ja man kāds stāsts, ka sātans var garā tur kaut ko izdarīt un tā tālāk, ziniet, ko, lai tas pundurs pazudīs tajā bezgalīgā telpā, kas saucās mans gars, ja? Viņš pat nezinās, kā tur norientēties, ja viņš tur arī būtu, jūs saprotiet, ja? Tas ir muļķības, viņam tur nav iespējams iet, tāpēc, ka tur ir gaisma, viņš ir tums, ja? Nav iespējams tums ar aprīt gaismu, ja? Tāpēc viņš netuvojas gaismas bērniem. Vēl viens svarīgi atziņa. Vārdam autentisku un piešķir svētais gars. Vārdam autentisku un piešķir svētais gars. Ja tas ir Dieva vārds, tad Dievam tas arī jārunā. Ja tas ir Dieva vārds, tad Dievam tas arī jārunā. Ja tas ir Dieva vārds, tad Dievam tas arī jārunā mūsos. Un no turienes. Vienalga, visās liecībās, kur mēs esam kopā, mēs dzirdam Dievu. Dievam avis vairāk rieģē uz gana balsi, nekā uz to, ko šī balss saka. Ja balss ir pareizs, tad arī sacītais ir pareizs, ir tīpaši frāzē stāv rakstīts. Tad, kad Jēzus saka stāv rakstīt, tad tas tāpat brīdī to par sacīto. To, ko Jēzus ir uzrakstījis, to viņam arī jāsaka. Pretējā gadījumā cietīsim vilšanos, ko garantē rakstītā burta, bandītīsims, kas nokaut. Mēs bieži kļūdamies, jo runājam tad, kad Dievs klusē, un klusējam tad, kad Dievs runā. Mēs jau citiem tos tās vietas, ne Jēzus, ne Svētais Gars nerunā no sevis paši, bet mēs. Ja Dieva vārds ir inspirējams garīgi, tas dvēseliskā iedvesmā pasniegs, tas zaudē būtisko, būt adekvātam personai, kur tas pieder, kurai tas pieder, vai kas to sūti runā. Dieva vārds ir garīgs, mīļa cilvēki. Lai vārds aizskatu dziļums, tas jārunā no dziļumiem. Tikai no Dieva sirds iznākoši rada dievišķu cits ticību, kurā dzīvo un paliek tam aicināta sirds. Ja tevi, paklausies, tagad būs viena, nu es uzskatu, ka tā ir pēru. Un man liekas, ka tas noņem sasprindzinājumu atkal mums. Mēs tā lietā, lai vienkārši ticēt, mēs cenšamies ticēt. Tas ir absolūts. Ir nemaz nekūvēs, ja padodies, lūdzu, padodies, padodies. Nevai tev tur mocīties, ja? Tāpēc, ka tev ir kāds lielums, kas jau faktiski tev nodrošina šo ticību, ja? Rekuģi viens apgalvojums, un tas ir ļoti spēcīgi, tas ir tiešām spēcīgs apgalvojums, es uzskatu, ja? Kur nu viņš palika? Jā. Ja tev ir grūti ticēt, tad ļauj, lai tavā vietā to dara Dievs. Cik elementāri. Ja tev ir grūti ticēt, tad ļauj, lai tavā vietā to dara Dievs. Tāpēc, ka viņš tevī dzīvo kā ticīgais. No ticības taisnais dzīvos, tātad viņš dzīvo. Viņam ir svētais gars, kas saucās ticības gars, mīļa cilvēki. Ja kāds var teikt, ka jums var nosakt ticību, tas sātens var nosakt tikai to ticību, kas ir cilvēcis, bet dievišķo viņš nenosaks nekādā veidā. Jo tad viņam ir jānozog no tavām krūtīm, no tavas iekšās pasaules, arī Jēzus, ja, un to viņš nevar. To viņš nevar nekādā veidā. Ar to ticību tur ir vispār tā gara tēma, gara pentē, kas es nezinu. Mocās tie cilvēci ir nabadzīgi. Pasaules balsu kopkorī Dieva balss nav meklējama, jo viņš nesimfonizē haosu un kakofoniju. Anī, to es te uzrakstu, atceries. Pasaules balsu kopkorī Dieva balss nav meklējama, jo viņš nesimfonizē haosu un kakofoniju. Un visbeidzot. Melu okeānā negrims tikai tā ticības laiva, kuras kapteins ir patiesības un ticības gars. Melu okeānā negrims tikai tā ticības laiva, kuras kapteins ir patiesības un ticības gars. Rakstu vietas te visādas. Bils te runā. Debesis svin Dievu klātbūtni visos un visur. Un tas, tas notiek mūžīgā harmonijā. Debesīs viss notiek un izdodas. Dieva pasaule ir perfekta visā un visur. Tam visam ir savs nolūks un mērķis. Jēzus ir mērķiecīgs, jo ir mūsu dzīves ilgu mērķis, 1. Korintiešiem 8.6. saka. Tāpēc kristietība ir mērķiecīga, kas aicinā trāpīt mērķi. Dievs grib, lai esot tajā, mēs piedzīvot rezultatīvās. Es pateikšu jums vienu lietu. Romiešiem 1.17, jūs zinat to tekstu, bet te ir viens tās mazs komentārs. Man šeit interesants, kas varētu, nu... 1.17. Te ir tā teica.
Kristus evaņģēlijā atklājas Dieva taisnība no ticības uz ticību, kā ir rakstīts, no ticības taisnais dzīvos. Ir interesanti tas, kad vārds hamartijā, ja, hamarton. Restīvi, vārds grēks, hamartijā, hamarton, ja, nozīmē, principā, aizšaut garām, ja netrāpīt mērķi. Grēks. Katra reize, kad kaut kur tur senos laikos viņš šāva būtā mērķī, tad tiesnes vienmēr kliedz grēks, jeb hamartona, ja, kad vienmēr sakot, viņš netrāpīt tur mērķi, bet rāpīt pienā. Redziet, Dievs ir mūsu ilga mērķis, un mūsu fokus ir jātu nevis uz pasaules bezjēdzībām, bet uz Dievu. Jūs saprotat, uz Jēzus Kristu. Tanī brīdī, kad viņš laivā ceļoja pāri tam ezeram, ja, mācekļu kļūda bija tā, ka viņi skatījās uz apstākļiem, nevis uz dusošo Jēzus Kristu. Es smeļos mieru no Dieva vētras vidū, jūs saprotat, un man tas to pelk stāvoklī. Ja. Tas ir unikāli. Bet ziniet, kas ir interesanti, vārds ticība ebreju valodā. Veidos summu, tas nozīmē to, ka ebreju valodā ir burti, kas arī, kā saka, ir pielīdzināti noteikti skaitu daudzumam. Ja? A, teicam, ir 1, B, 2, 3, C un tā tālāk un tā projām. Vārds ticība veido summu 10. Un mērķi ir desmitniekā trāpīt, jūs saprotiet, ja? Tāpēc no ticības. Es tiek tā jābūt viņa ticībai, kas mani mērķiecīgi vada uz viņu mērķiem. Jūs saprotiet, nevis man te kaut kā jātic un nezinu, kas man jāļauj viņam ticēt manī. Ja? Viņš ir tas, kas tic, ja? Un trāpa mērķi, un trāpa savās paredzētās lietās. Jo viņš negrēko, nav viņam tur garām aizšauts. Ja? Es jūs laikam negribu apgūt, no cik daudz te ir, tik daudz te ir. Svētais gars mūsos pārvērš Dievu vārdu orģinālā. Svētais gars mūsos pārvērš Dievu vārdu orģinālā. Pakaļdarinājumi ir miesa specializācija, tā kopē orģinālu laupotam autentiskumu. Vienīgais, kas domā pareizi, ir Jēzus. Viņa domāšanu neietekmē un nemaina realitāti, kurā dzīvojam. Viņa domāšanas veids ir stabils, jo viņš ir klīns. Lai dzīvotu pārākajā, neredzamajā līmenī, ir vajadzīga Dievam atbilstoša ticība. Pasaulē tāda ticības parametra nedzīvo un nefunkcionē tajā. Tas ir skaidrs. Dieva valstības tuvums tev neļaus saglabāt slimības tuvumu. Dieva valstības tuvums tev neļaus saglabāt slimības tuvumu. Jēzus ir spiests būt ļoti pacietīgs, jo ir izvēlējies dzīvot visai nervozā un pat bailīgā ķermenī. Šitas man patīk. Intelekts ir vērtīgs un nozīmīgs tik ilgi, kamēr tā centrā ir Kristus. Psiholoģija ir galīgi sevi izpumpējusi tūrīt garā. Nu, tas tāds joks, ja. Redzot mācekļa kļūdas, tas liek mums justies labāk. Ja. Tu neesi vientuši radojoties ar aplamībām. Aha, viņam arī tā. Nu, viens puses tur ir kaut kur taisnība, jo ziniet, kas paliet. Tu klausies tos spēcīgos vīrus, un viņos visi tik uzvaroši, visi tik pareizi, visi tāds kaut kas tāds un tāds. Un tu nepat laikā piedzīvo neveiksmes un kaut kāds kļūdas. A tur ir tā, vai siet, apliecin, tici, slavēju, tev uz priekšu, viss. A man bija prieks, ka es beidzot kaut kādu savā laikā iepazinos ar Joyce Meyer, jā. Jo viņa atkal pasāk par savām arī neveiksmēm. Amen. Un tas, ziniet, tas divi nekā tā stiprina, ja tu neesi savādnieks, visi mēs ejam šo te ceļu, jā. O, paldies Dievam, cik labi, jā. Un tāpat laikā Dievs viņa svaita, ka viņa klausās miljoni, jā. Cilvēku bezdievīgais prāts, kur pasaulē domā sevi. Draudz prātam ir jādomā Dievs. Pasaules vairākums savā domāšanā neaizsniedz debesis. Lai tas notiktu, kādam tajā ir jādomā Dievišķi? Lai tas notiktu, kādam ir jādomā tajā Dievišķi? Nu, viņš ir mūsu prāts, viņš ir mūsu. Aicu, raksta vietas labi, lai paliek. Es savādi izskiešu vēl šito lapu un visu. Cilvēcība bez Kristus ir dēmoniskas dabas. Cilvēcība bez Kristus ir dēmoniskas dabas. Es vēl papildināju, lai par to pārliecināto šī atziņa ir jāpavēst humanistiem. Pretreakcija nebūs ilgi jāgaida. Ja?
Man liekam, jā, kā to cilvēcība bez Kristus ir demonisks darbs. Lai par to pārliecinātu, šī atziņa jāpavēst humanistiem. Pretrāci nebūs ilgi jāgāt. Kā tu te humanisms tas taču? Dievs nekad nesagaida no mums izlikšanos, patiesībā tas nav svarīgi. Un te atkal paklausies uzmanību. Reliģijas centrā ir Dievs, kas nav personisks. Reliģijā nav pārdzīvojumi, jo tā nogalina tuvumu ar Dievu. Nogalina un aizliet sapņus. Tā uztur interesi par tradīciju paverdzinot. Farizeja raugs un Hēroda raugs, es palieku līdz man arī sprediķu un tā tālāk, bet no šī gadījumā tāda atziņa. Farizeja raugs un Hēroda raugs ir reliģiskās un politiskās sistēmas tāds ceļas kopsavienojums, kas dzīvo pateicoties bailēm. Biedē reliģiju un biedē politiku. Tām uzticīgie ir vairāk, kas dzīvo bailēs, lai iet bojā. Šitas ir, man liekas, ļoti labs. Garīgi dzīvajiem ir jādomā gaiši, jo gaismas bērniem nevar būt normāli domāt nomācoši. Es gribu to atkārtot, man tas patīk. Garīgi dzīvajiem ir jādomā gaiši, jo gaismas bērniem nevar būt normāli domāt nomācoši. Jo mums jāpaceļas pār šīs pasaules problēmu horizontiem. Viņš apgalvo, draudzē Latvijā jāpadara Jēzus slavens. Un, kad es tā paskatos diskusijas un tā tālāk, tad gribas papildināt, viņam nevajag draudzes vai baznīcas fanus, viņam vajag Dieva fanus, jā. O, es pārēsticīgais, es luterāns, es te fanu, ja tā tu fanu par Jēzu, ja tad mēs visi te būsim kopīgi fanu pulcāši, jā. Tāda atziņa nāca, kungs neparakstīsies uz to, lai atdotu sevi reliģiskai cilpai, kuru viņam ap kaklu senšos uzlikt tradīciju. Es saprotu, ka to ir ļoti bīstam varbūt citēt vietās, kur godīgi sakot cilvēki piecieši zināma veidā garīgās atziņas brīvību un to plašumu un lielumu. Bet nu ir tāds, nu, kungs ceļ draudzi nevis cirku. Kungs ceļ draudzi nevis cirku. Nu tā nedrīkst jo runāt un tā tālāk, bet nu, labi, es to paturēšu pie sevis. Reliģija cenšas iepakot Jēzus savā tradīciju kastē, lai varētu to nēsāt apkārt kā stīvu svētumu pēc savu prātu. Reliģija cenšas iepakot Jēzus savā tradīciju kastē, lai varētu to nēsāt apkārt kā stīvu svētumu pēc savu prātu. Nu, jūs tur redzat, ka tur staiga apkārt reizēm ielām tur un nēsātos tur savus dievus. Tā viņš nes mūs tur rakstīts, vai ne? Bībara. Vienveidība un tradīcija ir parādība, ka Dievu radošās spējas ir palikušas pie viņa paša. Vienveidība un tradīcija ir parādība, ka Dieva radošā spējas ir palikuši pie viņa paša, mēs tās neesam saņēmuši. Tāpēc mēs esam nofiksēti vienā garlaicīgā vienveidībā un tradīcijā. Viens un tas pats, viens un tas pats, viens un tas pats. Ar radošais Dievs ir kaut kur tur, jā. Kas attiecās uz Latvijas atmodu, draudzē ir jārada reformātors, kas maina ierastās un vēsturiski pārmantotās lietas. Pie tā mēs esam it kā pieraduši un negribam neko mainīt, un tāpat laikā. Tāpēc reformātoriem vajag drosmi no debesīm, jā, kas faktiski patiešām viņus iededzina, iet pretī tam, ja nebijušam, ja kas viņš nebiedē. Dievam ir unikāls aicinājums katrai pasaules nācijai un tautai. Dieva sirdspukstos tas atbalstojas uzrunājoši. Vislielākā realitāte debesīs ir Dievs. Mūžīgā realitāte stāv pār laicīgo realitāti, lai tā piedāvātu sev kā vienīgo risinājumu, kā pagarināt mūžu. Vēl šito gan es gribētu, tas bija labs, un es sāku domāt, un man tur tiešām tāds labs, nu labi, okei. Okay. Viņš teica tā, ka viņš mīl iet kalnos medībās, ja, un attiecīgi, tad tur staigā pa tiem kalniem, tad ir kaut kur vienu brīdi tāda zona, ja, kur čūskas var tālāk neliet. Mēs visi esam cilvēki uz kalniem, ja, mums jāiet augšu. Kad es biju savā laikā Innsbruckā, ja, tad, kad nu, tu olimpiādi kādreiz biji, un kad tu atvēri tos aizskars un skaties uz tām milzīgām virsotnēm tur, ja, un tad es toreiz dzēju kalfi un sāku domāt, reku, ja, Dievs ir kalnietis, pareizi. Un tu redzi, kad apakšā, teiksim, visi ir apaudzis, jūs zinat, kad miesa ir kā zāle, ja, un attiecīgi koki arī simbolizē miesu. Ja. Tur visi ir apakšējā, teiksim, tas apakšējais kalnu stāvs, ja tā var izteikties, ir piekāja. Ja. Tā visi ļoti apmežot, ļoti tāda, nu, tas viss tur zied, plaukst, mirst, atkal tur trūd, un tā tālāk, viss tas ir miesa. Ja. Ja kurā gadījumā? Bet jo augstāk ir, jo mazāk miesiskuma paliek, jo mazāk paliek tā zaļā, jūs saprotiet, beigās koki pazūd, paliek tikai zāle. Un beigās tur ir nonākt tāds viens moments, ja, kad faktiski tur sākās klints.
kaut kas stabils, mūžīgs un tāds nemainīgs. Jūs saprotat, vēl augstāk ir sniegts cepur. Ja? Un es saprotu, no godības uz godību, no godības uz godību. Mana garīgā dzīve izmainās tik lielā mērā, cik lielā mērā es pārēju nākamā fāzē. Un kaut kur es sasniedzu tādu punktu, kur čūskas vairs neliet tālāk. Jūs saprotat? Un es saprotu vienu lietu, tā ka viņš saka Jānī, ja viņš saka šitādu vienu pantu, un ar to mēs beidzam. Ja? Viņš saka tādu vienu lietu, ka un tālāk jums ir prieka vēsts, cik es saprotu. Labi. Es piedodu, es esmu pacietis. Es rakstu jums dēmiņu, viņš saka, jo grēki jums ir viņa vārda dēļ piedot. Es rakstu jums tēvu, jo jūs esat atzinuši to, kas ir no sākuma. Es rakstu jums jaunieku ieklausties, jo jūs esat uzvarējuši ļauno. Ļaunais ir dažās, ne tikai demoniskās pasaules, jo miesa arī ļauna. Tu rakstīsi, ka miesa ir pret un miesa vēl nav nekā laba. Miesa arī ļauna, miesa arī pretinieca, ar to vai tik galā. Mēs cīnāmies ar demoniem, ja kā es saku, mēs vienmēr izdzinām ļaunos garš no vecā cilvēka, bet veco cilvēku no savas dzīves mēs neizdzinām. Tas paliek turpat smit tālāk. Mēs netiekam galā, brīnamies, kāpēc tas cilvēks vēl projām atkal ir iestrēdzis un turpat vien atgriezies, no kurienes viņš ir mēģinājis mukt prom. Tagad ir tāda lieta, reku vēl ir. Un tas man toreiz tā samulsināja, bet tagad laikam es domāju, es saprotu šo to lietu. Bet miera Dievs, miera Dievs, kas, nu, un ir Dieva miers, ja? Miera Dievs visā drīzumā samīs sātana apakš jūs kājām. Miera Dievs visā drīzumā samīs sātana apakš jūs kājām. Redziet, vai kaut ko celt vajadzīgs ir miers, tāpēc, kad tēmpu necēla Dāvids, kam bija asins, kā saka, izliest ļoti daudz, un tur viss bija atriebīgs un tā tālāk. Salmans, kas bija miera, kā saka šī gadījumā ķēniņš, tad attiecīgi uz viņu cēla visu šīs lietas. Ar mieru sirdī var notikt celtniecība, nevis ar kaut kādiem ievainojumiem un tādām tipu lietām. Bet te ir rakstīts, ka jaunekļus jums es rakstīšu, jo te uzvarējuši ļaunu. Un tad es saprotu vienu lietu, ka patīs tad, ka tu esi zīdēns bērns un ka tu esi jauneklis, visa tā fāze principā runā par to, ka tev ir daudz cīņas. Ja, bet tad, kad tu sasniedz jaunieku, tad ir tāds punkts, ka Dievs saka, tu esi uzvarējis ļauno. Un tad ir faktiski tad, kad Sātans ir samīts apakš jūs kājām. Nākamā pakāpe ir tēvi. Tur nav rakstījis garīgi brieduši, tur rakstījis ir tēvi. Tas akcentē to, ka Dievs, kas ir faktiski pozicionēt virs tām līnijām, kur čūskas vairs neliek, ir jābūt tēviem ar tēvu sirds. Jāattiecās ar tēvu sirdi pret tām nepilnībām, kas atrodas zem tevis. Jūs saprotiet, jābūt ir tēvu sirdi. Mīlestība viss ir jāklāja. Saprotiet, gan attiecībā uz jaunikiem, gan attiecībā uz bērniem, gan attiecībā uz zīdeņiem. Ja? Jo tu esi izgājis visu tās fāzes savu, tu to visu ļoti labi saproti. Ja? Un tev ir aicinājums izliet mīlestību pār visām tām nepilnībām, kas tur katrā līmenī ir. Saprotiet? Un vēl viena lieta, tur cīņas beidzās. Ja arī tev vajadzēs cīnīties, tas ir tāda uguns, tāda azartiska forša, nu kapitāli. Ja to varbūt ģenerāls, kas sējuši, saproties, ģenerāls štābā un tietur visu karo, vai ne? Un tu tev virs tās lietas, vai ne? Čūskas, čūksti, viss šitās te lietas, ja? Čau. Čau. Kaunā ir vieta, kur čūskas vairs tālāk neliet. Garīgās izaugsmes visotnes ir brīvas no čūskām un ienaidniekiem. Visekspētīgākais risinājums, kā uzvarēt karu, ir garīgi augt, mīļa cilvēki. Ir garīgi jaug. Ja jūs negribat garīgi augt, tad visu laiku būs cīņas. Tur apakšā būs cīņas nepārtraukt, tajā tūkstnesī nepārtraukt cīņas. Ok. Kalna virsotni brīvi no čūskas slidinājiem čūkstiem. Viņš tur tādu humoru izmet. Mums patīk, ka cilvēki pazemojas zem Dieva varnās rokas, bet nepatīk, kad viņi tiek Dieva augšu celti. Mēs kritizējam to, ko Dievs pacer. Mums patīk, ka cilvēki zenās pēc Dieva valstības, bet nepatīk, ka Dievs sāk tiem piemest arī bagātības. Vai Jēzum vajadzēja nomirt, lai mēs visi satiktos draudzē, kuri tik daudz negatīvā? Grēciniekiem patika būt ar Jēzu, bet viņi nevienmēr grib būt ar mums. Čau! Devis Tēvs kungs, paldies par tavām atziņām. Paldies, ka tavu dārgumi tik brīvi pieejam. Paldies, ka tas viss ir samaksāts, mans Dievs. Tava asiņa dēļ mēs, Dievs kungs, to visu varam baudīt un saprast, Tēvs. Saprast, Dievs kungs, un paldies, kungs, ka tu cel mūsu apgaismības līmeni. Ka tu aktivizē, Dievs kungs, mūsos gaismas kapacitāti un izvērš šo gaismu, Dievs kungs, ar vien intensīvāk un intensīvāk, izgaismojot tās dzīves teritorijas, kuras mēs vēl nesaprotam un neesam apgūši. Gaisma atnes mieru un iedrošinājumu, jo mēs pārskatām lietas ar tavām acīm, ar Dievs. Tavām skaidrām acīm, Dievs kungs, lai mēs orientētos telpā nepaklubdam, Tēvs.
Jēzus Kristus vārdā, es tev ļoti lūdzu, kungs, lai svētīta tavu tautu drošā vadībā, Dievs kungs, uz tavu ceļa, Dievs kungs, kas ir droši nosaltēts, lūdzu un taisnas man, Dievs. Paldies tev par visu, kungs. Paldies tev par visu, kungs, ka tu mūs mīli, ka tu esi par mums un ka tu līdzdali savu dzīvi ar mūsu ejotājās. Jēzus Kristus vārdā. Svētījam, lai Dievs svētī visas draudzes, visus mācītājus. Nedomājot, ka mēs esam nākuši pasauli tiesāt. Bet tajās lietās, kuras mēs parasti ar brāļiem kalpotājiem, vispār ar brāļiem komunicējam, ir par to, kad ir kādi cilvēki, piemēram, ir cilvēki, par kuriem es esmu atbildīgs, ar kuriem man ir attiecības. Un tad es ar viņiem runājos un viņi saka, ka ir bijusi tāda situācija, un tad man viņi ir jāizvērtē un jālūdz par to. Un Dievvārds saka arī, Pāvils teica draudzē, viņš saka, sargājiet, kad nenāk vilki draudzē, lai nolaupītu avis un lai neceļās cilvēku atžgārnības runādam, lai vienmēr ir šī svētā gara balss mūsu vidū. Bet Jēkaba 3. Nodaļa teica, netopiet mani brāļi daudz par mācītājiem, zinādam, ka mēs nāksim grūtākā tiesā. Slavu Dievu! Un līdz ar to, jā, visu, ko mēs runājam šeit no priekš, mums pirmiem tieksām man jānoliek. Nu, tā ir. Un bet es pateicīšu Dievam par visiem brāļiem, par visām draudzēm, jo Dievs dara to darbu pie visiem mums, kad viņš veido kanālu ar debesīm, un caur mūsu sirdīm, caur kuriem varētu plūst šķīst svētais gars un šķīst Dieva vārds. Jāņa Vēstulē teica, bet jūs esat saņēmuši svaidījumu no svēta. Ziniet, kad es biju jauns kristietis, un Bībelē rakstīts arī, ka ir mācība par roku uzlikšanu, un kad draudzē ir dot apustuļu praviešu, evaņģēlis, gan mācītāji. Un ir ļoti svarīga šī mācība par roku uzlikšanu, tas nozīmē, ka ir cilvēki Kristus miesā, kas kalpo ar roku uzlikšanu un nodod no tā žēlistības, ko viņiem Dievs ir devis. Nodod mums, lai aktivizētu mūsos Dieva aicinājumu dāvanas, roku uzlikšana ir svarīga. Dabušā laikā Pāvils ar Timotejiem, tu nestiedzies nevienam rokas uzlikt, necenties nevienu izsūtīt kalpošanā, ordinēt. Un es atzbrauc, es biju jauns ticīgais, es skatos tur. Tāds brāls, tāds māsa, tāds kalbojās, uzliec rokas, uzliec rokas, uzliec rokas. Un tad, kad kāds cilvēks uzliek mums savas rokas, tad mēs saņemam parasti, ja teiksim, es zinu viens kalbojās, viņš brauc no ārzemēm, viņš teica, tēvs, viss, kas ir no manis, viss, kas nesvēts, tas lai paliek. Bet viss, kas svēts šķīst, kas no tevis, tas lai plūst cilvēkiem. Bet pārsvarēt cilvēks uzliek rokas, mēs saņemam bišu, kas ir viņa garā. Ja? Un mēs reizēm nezinām, kas ir cilvēki garā. Un man bija jāmaksā kādu cenu par to, ka, par to, kad es ļauju visiem likt rokas visu. Es bieži vien saņēmu arī sliktas lietas. Un, jūs saprotat. Ja? Un tad Dievs man teica, viņš uzmēma ap salmiem rakstīts, ka Dieva labā roka ir svētības pilna. Un Dievs man teica, vai tu gribi, lai es tev kalpo regulāri ar roku uzlikšanu. Es saku, jā, labprāt, kungs. Viņš saka, un tad Jāņa Vēstulē teica, ka no viņa mēs esam saņēmuši svaidījumu no svētā. Ir labi saņemt svaidījumu no cilvēkiem, un kas nav cilvēku svaidījums, bet kas arī Jēzus Kristus svaidījums, kas ir uzticēts viņa kalpiem. Bet vēl labāk ir saņemt svēto svaidījumu, šķīsto no paša kungrokas. Un tas nozīmē, jā, veidot šīs attiecības ar Dievu, pazīt viņu klātbūtni. Es izstāstīšu vienu stāstu, ziniet, mēs šī ir vienīgā presbiterāņa draudze Latvijā, mēs šeit parasti sestdienās anekdotes stāstam, tas tā šeit komisijai raksturīgi. Jā, vienīgā presbiterāņa draudze lēnām izmirst Latvijā, šī nenomirs. Jūs pamazām piedziņas. Es jokojos, tas garš stāsts, mēs esam vienkārši brīvdraudze. Bet viņi saucās, jā, presbiterāņu draudi. Un viss arī interesi, prasa, ko tas nozīmē. Saka, tas nozīmē to, ka Dievs ir Dievs, viņš var nākt šeit darīt, ko viņš grib. Un nevienmēr, mēs citreiz kaut ko cilvēcīgi daram. Saka, mums ļoti laba mācība, ļoti laba teoloģija. Presbiterāņiem ir, viss ir Bībelē pamatots.
un tā. Es izstāstīju stāstu, nu, tāds grāmata ir, kur ir 17-18. Gadsimta latviešu tautas anekdotes, un tur ir arī anekdotes par draudzi un par mācītājiem. Un viena tāda anekdote bija, kad te dzīvoja laukos viens vīriņš, un tajos laikos, kad devās uz draudzi, tad viņi nesa, nu, kādu dāvanu draudzēji, mācītājiem. Un tā bija svētdiena, kaut kāda svētka bija, un viņš nokāva savu to teļu. Un sakrāmēja to teļu, to teļa gaļu, un nesa tagad uz draudzi mācītājiem. Un viņš iet pa ceļam un domā, nu, tāds teliņš, laba gaļiņa un tā. Protams, daļu atdošu mācītājiem tā, un tā kā viss jāpienes pēc Bībeles, jo kaut tad visu upuru aiznes un tā. Bet viņš sāk domāt, bet tā teļa sirds, viņš tā gribētos, nu, to apēst un vēlāk pusdienās sagatavot. Viņš domā, un pie baznīcas nākot, viņš to teļa sirdi iebāž azotē un sagatavojas to pārējo teļa gaļu, lai nest mācītājiem. Un ienes tur aiziet tur draudzes kancelējā, nodod to gaļu, viss te ziedojums, desmitā tiesa, vai saucēt kā griba. Viņš aiziet un sēž, apsēžās draudzē, klausās mācītājs no kanceles sprediķo, un viņam sprediķis ir par sirdīm, par cilvēku sirdīm, viņš sprediķo un sauc. Mēs zinām, kādas ir jūsu sirdis, tas ir ļaunprātīgas un lokanas, un mēs zinām, ka jūs tās slēpjat no Dieva tā kunga un no viņa gaismas. Un viņš sēž, viņš paliek tāds nervos, un tagad tas mācītājs turpina, viņš saka, jā, tas kungs, viņš ir tas, kas izdibina visu, kas ir slepenībā un tumsā, viņš redz un viss tiks gaismā celts. Vīriņš paliek pavisam nervozi, viņš domā, pagaidu, viņam kāds pastāstīs, viņš kaut kā uzzinājis, praviešu dāvanu vai kā, un mācītājs turpina, viņš ir, celiet gaismā visu savu slepeno sirdžu nodomus, mēs zinām, kas jums tur ir slēpts, un nekas nepaliks apslēpts. Tas vīriņš neistur, viņš atver plazot, izņem to sirdžu, šeņem un tur muti! Un mācītājs dabūja kaut kādu muti. Mikro insulti vai infarkti nogāzās un aizbēg no kanceles. No tā laika mācītājs vairs neesot sludinājis par sirdīm. Tas no dzīve? Nu tā. Nu, tur ir, redzi, tās tālāk. Tā laika pasaka jau daudz ir, nu. Tās teikas stāsti iz reālā dzīves. Jā. Lūksim tūlīt vēl vienu rakstu. Esiet pacietīgi, brāļi, līdz tā kunga atnākšanai, raugi zemkopis gaida dārgo zemes augli, pacietīgi uz to cerēdams, līdz tas dabū agro un vēlo lietu. Zemkops iesēja sēklu zemē, un tad viņš pacietīgi gaida. Līdz dabū agro un vēlo lietu. Un, ja es teicu, ka Dieva valstība līdzinās cilvēkam, kas gāja un sēja sēkla savā tīrumā, un tad viņš iet gulēt un ceļās, līdz viņš redz, ka sēkla ir uzaugusi. Un, slaugiem, viņš ir tas, kas audzē. Un, es nesen domāju par to, es runāju vakar ar vienu brāli, nu, viņš no Dienvidā Afrikas, un viņš teica, viņš savā laikā, viņš bija menedžers firmai, un zem viņa bija viens, cilvēks, kuram padotais. Un tas padotais bija ļoti pret Dievu naidīgi vērsts. Un viņš kā menedžers, viņš viņam stāstīja par Dievu, par Jēzu, par glābšanu, bet viņš ļoti uzmanīgi, viņš to darīja lēnprātībā, mīlestībā un klausījās uz Dievu laiku tiešām. Kad Dievs dod vārdus, viņš izmanto izdarības, nevis uzbāzīgi, bet runā. Un tas neko. Un pagāja gads, divi gadi. Un parasti bija tā, ka neviens nevarēja izturēt to darbinieku, jo viņš bija ļoti tāds dusmīgs, uz visiem, nu, tāds grūti paciešams cilvēks. Un parasti tie ģenerāli menedžeri neizturēja un aizbēga prom. Bet viņš tu zināja, ka viņš tur no Dieva ielikts, un viņš viņam sētās sēklus un turās tajā savā vietā. Nu, beigās viņš izturēja, bet viņam bija jādodās uz citurien, uz Latviju laikam. Jā, tas bija uz Latviju. Un kad viņš atbrauc uz Latviju, pēc tam uzzināja, ka tas cilvēks, viņš jau bija gājis un tur runājis ko pret draudzēm, zaimojis Dieva vārdu tajā pilsētā. Un tagad pirms pusgada viņš saņēma ziņu, ka viņš un visa ģimene atgriezusies. Ir pie Jēzus un tic Dievam un ir dedzīgi draudzes apmeklētāji, kalpotāji.
Reizēm tā, ka mēs gribam visu dabūt pļauju. Bet Dievs reizēm mūs sūta tur, kur ir tāda cieta zeme, nepateicīga, un liek sēt. Un zinot varbūt, ka mēs mūsām pļauju neredzēsim. Un iet, lai mēs nekļūtu pārāk lepni vai kā, bet... Nu, es biju arī viens Dieva vīrs, viņš Austrālijā, viņam Dievs ieliks sirdī iet uz ielām, un viņš gāja. Un reizēm viņš no stūra izlēt cārā un teica, ja es tev mīlu, atgriezies no grēkiem, jo Dieva valstība tūk klāt nāpus, jā, un nožēlo grēkus. Un cilvēku, un viņš atkal gāja pa ielām, izlēt skatu uz priekšu, ja es tev mīlu, nožēlo grēkus. Un tā gāja gadi, un pēc kādiem, bet Dievs ņem vēl līdz sirdī dara to, un pagāja, nezinu, daudzi, 11 gadi, un viņš kādu dienu nogurs, viņš saka, kungs, es esmu nogurs, nav augi. Es tagad daudz kristieši saku, mēs 90. gados sludinājām evaņģēliju, mēs to darījām, gājām ielās, draudzēs cilvēki nenāk, nav augļi. Nu kā? Ja tu sludini Dievu vārdu, augļi būs, jo Dievu vārds neatgriežās tukšā. Viņš ir, Dievs, es gribu augļus redzēt, kur augļi? Nekas, nekāda atbilde nebija līdz neilgi pirms aiziešanas mūžībā, viņš aizbrauc uz Eiropas kaut kādu konferenci. Un tur tajā laikā Dieva asamblejas vadītājs, kas tur tūkstošiem draudžu pāraugs, viņš ar viņu runājās, viņš saka, nu kā jūs nācāt pie Dieva, un jau pagājuši kādi 40 gadi. Viņš saka, nu es savulaik jaunībā gāju pa Austrāliju, ja? Viņš saka, gāju mierīgi, viņš saka, pēkšņi viens trakais izlec. Jēzus kungs atgriezies no grēkiem. Viņš saka, nu traks, kas traks. Bet aizgāju mājās, svētais gars sāk runāt uz manas sirdes, nožēloju grēkus. Tagad jau esmu 30 gadus ar Dievu. Viņš iet, viņš satiek vēl tur viens augsts līmeņu kalpotājs, biznesmeņu vadītājs, viņš saka, kā tu nāk? Viņš saka, nu kā es ar tur Austrālijā biju aizbraucis komandējumā, viņš saka, arī viens pieskrēja plāt, tev jāatbiežās no grēkiem. Viņš saka, liec tu mani mierā, pēc tam svētājs gars nāc un pārliecināja. Un nesen satika puisi uz ielas tur, un tas viņu satiek, viņš saka tā un tā. Saka, kā iet? Viņš saka, nu, man vecētiņš 37 gadu vecumā nomira, nositās autoavārijā, neveiksmīgi. Un mēs sākam runāt par nāvi un tā, un viņš saka, zini, interesanti, man vecumā viņa nomira, viņa bija kliniskajā nāvē. Viņa izdzīvoja un palika dzīve, jā. Viņš saka, interesanti, un mamma, kad viņa vēl nebija piedzemdējusi viņu, viņam šobrīd 12 gadu puikā, viņš saka, viņa pārdozē medikamentus, jo gribēja arī nomirt un nomira kliniskajā nāvē. Bet tajā brīdī ienāca mamma, tā, viņas mamma, un ienāca istabā, redzēja to, izsauca ātros, viņa tik glābt. Un es tagad runāju ar to puisu, viņš saka, man arī regulāri fiziski sirds sāpes. Nu. Es saku, klausies, draugi, tu gribi zināt, kas ir, nu? Aiz robežu, kas ir pēc nāves, tu zini, viņš saka, nu kā, nu dvēseli iziet no ķermeņa un tā. Un tad mēs sākām runāt par to, viņš saka, jā, debesis un el, viņš saka, droši vien es debesīs nenonākšu, jo es kāmīti savu laiku nogulināju netīšām. Es saka, neuztrauc. Jā, lūdz Jēzus teisai, lūdz, klauvē, meklē. Mēs sākām runāt, un tad mums saruna pārtrūk, interesantā brīdī tur nāca cits cilvēki, viņš teica, jauns puisi 12 gadu, viņš saka, bet kas man jādara, lai es varētu dabūt to dvēseli tīru, beidzot no tiem grēkiem? Un, bet es teicu, lai viņš lūdzu Jēzu, un mums vēl būs ar viņu sarunas. Un tad es nesen arī, Dievs, kad es devos tagad tajā darba vietā, kur es strādāju dažu dienas nedēļā, Dievs man teica, paliec manā klātbūtnē un paliec manā mierā, lai es varu apraisīt un svētīt citus caur tevi un to varu pasludināt evaņģeliju. Uz vakar runājos ar vienu puisi, viņš saka, mēs ar viņu sēžam runājamies, viņš saka, nu es no daudz ilgām sarunām un ka daudz cilvēku es ātri nogūstu. Viņš saka, un te darbā mums arī interesanti tie kolēģi, viņš saka, es runājos ar vienu, viņš saka, kad es runājos ar vienu, man pārņem nepatika un tādas dusmas par visu. Valdības slikta, darba vieta slikta, viss slikta. Viņš saka, nu viņam tāda interesanta enerģija. Viņš saka, ar vienu es runājos, man viss viena alga paliek. Ja? Ar vienu es runājos, es kļūstu piekasīgs, un tāds, tie visi gribās piekasīties. Viņš saka, bet klausies, mēs vakar norunājām. Viņš saka, es nezinu. Viņš saka, es pēc tam, es vēl tagad jūtu, tāds miers. Viņš saka, tāda miers sen nebija piedzīvojusi. Viņš saka, miers. Viņš saka, un domas tādas gaišas, mierīgas, viss tāds mierīgs. Un es jau zinu, ka Dievs viņu izredzējis, un būs iespēja ar viņu runāties. Un
Vai jāpasludin viņam tas Dieva vārds ir un jau tur bija dažādas iespējas un gardzē tas ir tas spēks, ka viss slav Dievam, jā? Mēs jau kā jūs te mūsu miesa nemierīgi stresājam, bet no viņa nāk miesa. Nākošu nedēļas, divas nedēļas būšu prom misijas ceļojumā un tur draudzēs jāuzstājās un jābūt un tad es gribētu, ka jūs man tā teikt. Jūris brauc uz Ziemeļīriju, pēc Dieva vārda sapulcē trimdiniekus atpakaļ savas. Dieva vārda saka, ka visi trimdinieki tiks sapulcināti. Tur tiek uzārts jauns atziņas līdums, cilvēks sirdīgs Dievs. Lietas, kas turēja gūstā, lai meli krīt, lai vāžas krīt, lai pariesība dar brīvus, lai tavs svaidījums dar brīvus, Dievs. Un kad tu dari, Dievs, kad tu tur ieliec kaut kādu pamatu, Dievs, lai tu var atraisīties tālāk, Dievs, tavu godību, tavu garu darbību, Dievs, tavu spēku, Dievs. Mēs lūdzam garu darbību, garu izliešanos, Dievs, pār trīnas latviešiem, pār tiem, kas aizbraukuši. Apstākļu spiesti vai labklājības meklējumos mēs sveitiem. Mēs noņemam katru notiesājumu no šiem cilvēkiem, Dievs, kas teiks, ak, viņi nodevēja, tautas nodevēja, kas tur aizbraukuši, Dievs. Dievs, tikai tu zini viņu sirds, tikai tu zini, kam viņi gāja cauri, kāpēc viņi tur aizbrauk. Un mēs lūdzam, Dievs, kad uz svaidi jūra, Dievs, viņu mēli, viņu lūdz, Dievs, ka viņš var nest cerību iedrošinājumu šiem cilvēkiem, Dievs. Kad tur atverās avot, kad tur izlīst tavs gars, kad tu darbojies, tur tu sakustini viņus, tu paceli viņus, tu iepazīstini viņus jaunā veidā ar sevi, atklājies, Dievs, lai tur izplašās tavu valstību, slāvu Tēvs, svētī visus ceļus, Dievs, jo ir hālu, visas vietas, kur viņš halbo Tēvs. Kaut kur man Dievs, jā, tā ir.